lūdzu, kungs, lai cilvēks sirds ir atvērts tēvs, atvērts tavā vārdā, Dievs, un iegūl, investē, Dievs, kungs, savu dzīvību viņos, Dievs. Lietas tam uzplauka, kas Dievs, kungs, vēl nav uzplaucis, bet tas gaida šo uzplaukumu iekšēji, Dievs, kungs, bet tiešām apsēklo savu tautu ar gudrību no augšiem, smars, Dievs, un lietas, Dievs, kungs, šai atzimšanas fenomenam, Dievs, kungs, bet tiešām pieaug pilnības virzienā, es tev ļoti lūdzu. Dar to mīlestības ieļojumā, Jēzus, tev ļoti lūdzu, kungs, lai tavs zeltainā eļa līst pār visu mūsu būtību, kur tu esi izpircis, mans Dievs, un es tev ļoti lūdzu sakārtot cilvēku dzīves un liktenis, mans Dievs. Virzi pamudīt, Dievs, kungs, sirdīm traukties uz tevi, Dievs, kungs, un saprast, ka tu esi absolūts mērķis mums visiem, Tēvs. Tas mūsu vieno, Dievs, kungs, mēs esam viens ceļu gājēji, mans Dievs, viens patiesības piederīgi gājēji, Dievs, un mūsu galvenā misija, Dievs, kungs, ir pasludināt dzīvi, Dievs, jo mēs esam dzīvi, Tēvs, Jēzus vārdā un svētā garas spēkā, pa ko es šodien pārliecinājies, ka tāds ir. Ziniet, aktuāli tēmi, viņi plaši ir diezgan lieli, es nezinu, šodien es viņu, protams, neizrunāšu, tur ir diezgan daudz materiāli, tā papēti nopietni, ja, bet, nu, es laikam esmu cilvēks, kas ir kaut kam gājis cauri no visa tā, bet, nu, vēl joprojām tā skolā beigusies, un es gribētu šodien vēl padalīties ar tādām pārdomām par kļūdām un neveiksmēm mūsu dzīvē. Mēs visi kā ticam pilnīgam Dievam, mums pats Dievs aicināsiet pilnīgi, kā viņš ir pilnīgs, un mēs zinām, ka tā pilnības, tās galvenais pilnības kriterijas un nosacījums ir mīlestība, jo tā ir tā pilnības saita. Un ja mēs mīlam, tad esam piepildījuši likumu, ja mēs esam piepildījuši likumu, tad būtībā nu, mēs varam nu, pretendēt uz kaut kādu zinām pilnīgi. Tā Dievs uz to visu skatās. Bet es nedomāju, ka te būs, ja jūs esat godīgi pret sevi, un es izvēlos būt godīgs attiecībā pret sevi Dievu gaismā, ja, bet mēs kļūdamies. Mums ir labi nodomi, bet mēs kļūdamies. Mums ir labi motivēts, varbūt, teiksim, kaut kāds iekšēji tādi impulsi, ja, bet tepat laikā, kad mēs speram soli, mēs kaut kā pārliecinamies, ka mums kaut kas neizdodās un kaut kas neveicās. Un, protams, uzreiz apkārt būs brāļi un māsas, pa pasauli nerunāsim, tie tur vienmēr spriedīs negatīvi, bet tad attiecīgi faktiski momentāli tavs neveiksmes ar kļūdas tiks komentēts, tiks pārspriedis, tiks noformulēts un atdodas tavs izdarīts secinājums, ja, ka principā, nu, tu atpaliec no vajadzīgām, kā saka, prasībām, ja, tu kaut kā nevelc līdzi, un līdz ar to, nu, ko tev mums tevī klausīties, un tā tālāk. Es jums pateikšu vienu prieku vēstu, un prieku vēstu ir tajā, ka kļūdīsies viss, un kļūdīsies līdz kāpa malē. Kļūdīsies viss, neviens nav izolēts no kļūdām. Un redziet, ja mums ir kļūdas, tas nozīmē to, ka vienīgais, kas apturēs tavu kļūdu procesu, ir tavu kapsēta. Tas vienīgais, kas faktiski ar nāves brīdi iestāsies kļūt pārtraukums, tāpēc, ka tad mēs aiziesim tur, un tur, principā, mēs saprotēsimies ļoti labi. Arī ar tiem, kuriem šodien mēs te nesaprotamies, kas ir tā teikt, cits no cik paznīts soli. Ziniet, kļūts un neveiksmes mēs varam dažādi traktēt, bet es domāju, ka tas nav jautājums par mūsu iekšējo, vai tas, ka mēs ir tā mēģinām dzīvot svētā garu valdību taču galvā, vai ne? Ka faktiski nu, vajadzētu nebraukt pa tiem grāviem, vajadzētu iet pa to ceļu vidējo strīpu, vai nekā saka, un turēt kūsu pareizā veidā un virzienā, un ļoti sensitīvi, tā teikt, Dievu, tā teikt, gar to impulsu iekšē, un tā, nu, tam virzies, un tā tālāk, vai ne? Bet redziet, ja mēs krītam tajos grāvjos, un kāds ir teicis, ka faktiski vienīgais veids, kā es šķērsoju, paliek uz ceturtais no viena grāva pārēj uz otru, vai ne? Tad es šķērsoju to ceļu, uz kur man tā kā vajadzētu palikt visu laiku pastāvīgi, vai ne? Bet ziniet, tā, ka tu esi grāvī iekritis, un ka principā tu saproti, ka kaut kas nav izdevies un kaut kas nav sanācis, tad sliktākais šīnī gadījumā ir tas, un tā nav nekādā gadījumā laba izvēle tavā ziņā, ja tu sāci tur sēdēt grāvī un gausties, un ja tu sāci sev rakt nost, un ja tu saki, ka es esmu tur lūzers un tā tālāk un tā projām. Es jums pateikšu vienu interesantu lietu, ja. Jums vajadzētu teikt lūk šādu te frāzi, es neesmu neveiksnieks, man vai nu izdodas, vai arī es mācos, ka kļūdos. Es neesmu neveiksnieks, bet vai man nu izdodas, vai arī es mācos, tad, kad es kļūdos. Līdz ar to vajag mainīt attieksmi pret šīm lietām. Ziniet, kas pa lietu, mēs varam kļūdīties, mums ir daudz, kas neizdoties, un mēs varam šādu tādu pārprast, un tam vesels, teiksim, spektrs, kāpēc mēs savus kļūdus pieļājam, kas ir mūsu iekšē uzbūti un attiecīgi notiek, un kā viņš kā savu pulsi un kā tā mehānis darbojas. Bet attieksmes maiņa tādā ziņā, ka kaut ko pazaudē domu, ka jā, ka vienmēr sakot, skatīties uz to tomēr ļoti pozitīvi. Jo ja es izvēlos, ka nevis es esmu lūzers, kas esmu kļūdies, bet faktiski es izdaru vajadzīgos secinājumus. Un tāpēc man ir tāds pamatots jautājums. Ja kļūdes ir tavs pretinieks vai draugs? Kļūdes ir tavs pretinieks vai draugs? Ja es mainu savu attieksmi un es saprotu vienu lietu, ja mēs esam mācekļi, mīļie cilvēki, mēs tiekam saukt ar mācekļiem, tas ir neizbēgami, tā tad mēs mācamies. Un ja mēs mācamies, mēs liekam testus, mēs liekam eksāmenus. Dievs režisē mūsu dzīvi, katru dienu viņš režisē, katru dienu no jauna, katru dienu ir izaicinājumi, kurus tev ir jānoliek.
tev jānokārto testi, vai ne, tas ir skaidrs, vai ne, un tu kaut kādos testos noteikti izgāzīsies. Es izgāžos, te visi, ja neviens te nav ideāls, un te neviens nav, vai ne. Līdz ar to, ja mēs saprotam, ka mēs tajā ziņā, kā saka, kļūdamies visi, zin, tas ir interesanti, ja tad, jo mēs varam viens otru arī pieņemt, vai ne. Vai nu tā, cik ideāls būs, vai ne, ka tev visi tik perfekti spārni, kā saka, tikai vēl trūks, un principā tu varētu lidot eģēt tūkā kopā, vai ne? Tā nu nebūs, jau. Un tas man runā par vienu lietu, es saglabāju sevī pazemību, jā, tāpēc, ka es sakotu vienu lietu, es esmu cilvēks, jā, kas seko Dievam, jā. Mums ir kaut kas neizdoties, bet mums ir pārliecība par vienu lietu, mēs sekojam, mēs zinām, kam mēs sekojam, mēs zinām, kam mēs sekojam, mēs sekojam pilnībā, un tas ir viņš, tas ir Jēzus, protams, vai ne? Un tāpēc, teiksim, ir vēl viena lieta, jā, par kļūdām un neveiksmēm, es teikšu tā, jā, vai viņas tev pazemo, vai viņas tev skolo, vai kļūdas tev pazemo, vai kļūdas tev skolo, jā, es izvēlos to pēdējo, jā, jo principā, zini, kas paliet, ja Dievs ir izstrādājis tevi tādu svarīgu parametru kā pazemību, tevi nevar vairs pazemot. Tev ir vienkārši pastāvīgs lielums kā pazemība, ja? Un principā pazemība ir faktiski starta punkts tam, vai tu nokļūti kaut kādās virsotnēs, kur Dieva celspēj tev tu noliks, vai ne? Jo pazemīgais sirdī nav bīstam augstumu. Pazemīgais sirdī nav bīstam augstumu. Kāpēc? Tāpēc, ka pazemīgs sirds faktiski saprot, ka tev tur ir iecēlis Dievs, tev ir uzticēta kaut kāda atbildība, un tu esi izgājis kaut kādu ļoti nopietnu sāpu ceļu, tas izstrādā tevī pazemību, un ļoti vēlams, ka tā būtu noturīga izstrāde. Tātad pazemo vai skolo. Tā kā, ja tu esi pazemīgs cilvēks, tev nevajadzētu baidīties no kļūdām. Pilnīgā mīlestība aizem bailes, mierīgi, ej, skaties, pēc, kļūdīsies, ok, tas nav tik traki. Galvenais, ka tu skolojies, ir tu mācies no visa tā. Amen. Nākamais, kas ir kļūds un neveiksmes, jā, tas ir tas, teiksim, vai viņas tev izsmēja vai tev palīdz. Vai viņas tev izsmēja vai palīdz. Ja tu liecies svarīgs sev un nozīmīgs, un tu gribi būt tāds nopucēts kristietis, tāds ideāls un tāds perfekts, un ļoti, kā saka, vai nekā saka, noskalots un nolaizīts un nopucēts un noglancēts, un nezin kāds vēl tur, vai ne, ļoti glups un ļoti tāds, kā saka, no rokām slīdo šārā, vai ne? Nu, kāds gan teica, ka mums vajadzēja būt tādiem šķidriem zieb, tādiem apūdeņotiem ziebgabaliem, tad, ka sātins tev tverā izaizēja škirks, vai ne, tad cīvi, kā tev nevar tā paņemt. Nu, labi, es bišķi, jā, te paņem malā. Tā kā vien, sakot, izsmēj vai palīdz, jā, principā es saprotu vienu lietu, ja tu, teiksim, esi cilvēks, ir tīpaši līderi pozīcijās aicināt cilvēki, jā, tev noteikti būs izaicinājumi, tāpēc viņš nesaka, nekļūsiet daudz par mācītājiem, jūs nav nokļūsiet gultākā tiesā, un tā ir tiesa no cilvēkiem. Viņš spriedīs par tavām kļūdām, neveiksmēm, kas un kā, un tā tālāk, un tā projām, un izdošanās, neizdošanās. Bet es, ja es esmu miris pasaulē, tad es esmu miris cilvēku viedokļiem un spriedumiem par sevi. Es esmu miris cilvēku viedokļiem par sevi. Kāpēc? Vienīgais, ko es dzirdu, es dzirdu gudrus padomus. Es dzirdu saprātīgu informāciju no cilvēku sirdīm, kurās runā pat tiešām Jēzus un kaut ko man māc. Bet aizspriedumi, kašķīgums, piekasītība, kritika tāda nevis konstruktīva, bet graujoša, ja? Viņi principā neko nedod. Mirsti tā visām. Tāpēc jau Dievs tev faktiski no sākuma izstrādā tevi to krusti, to procesu, jo lai tu faktiski tā kārtīgi, kā saka, esi nomirs, un tad tu principā saproti, ka kļūdas man skolo un kļūdas man palīdz. Palīdz saprast lietas. Nākamais, kas ir interesanti attiecībā uz kļūdām. Nu, piekritīsim, tā, ka mēs sākam ceļu sāku, mums ir jūri ceļiem, mums liekas, ka mēs to visu pārbridīsim, tā teica, svilpojot, lai nekā sāku, mums ir tāda pārliecība, bet sabiedrība ļoti nājus, pirmā gadā man bija 10 tā kūrās, 10 uguņi, vai nekā sāku, un es tur gāju pa gaišu, ja kurā gadījumā, un Aivars tur sēž, viņš ir, kā saka, mans bērnības, garīgās bērnības pieredzes līdzgaitnieks, kā saka, nepārtraukt, vai ne? Bet mēs visi esam mainījušies no godības uz godību, un principā, protams, ka mēs tās kļūdas vairs nedaram. Bet vienalga, mums ir citi izaicinājumi, mums ir citi kļūdu specifika, kurus mēs, teiksim, pieļaujam savā dzīvē, tas ir skaidrs, vai ne? Bet ziniet, kas ir attiecībā uz kļūdām, es teikšu tā, vien apgalvojam, nepalaidiet viņu garām, tas tomēr būs svarīgi. Es vienkārši gribu iedrošināt cilvēkiem, kuriem ir aicinājums un kur saprot, ka viņiem vajag virzīties dzīvē tālāk, ja? Lai kļūdas nebūtu tas bremzētājs spēks, ja? Kas neliek viņam, kā saka, slietiņas kaut kādos slēgtos stūros un attiecīgi, ka viņi nekur netiek. Ja? Kļūdas un neveiksmes, principā, Lukas ir paliet, ja manā dzīvē ir kļūdu un neveiksmu pieredze, tad es teikšu tā, ja tās man noved pie tā, kad es izvēlos pareizi, tās ir esī kļūdas ir manas pareizo atslēgu piemeklētājs. Jo, cikot, es eju kaut kādus procesus un šitā atslēga nestrādā, es esmu kļūdies garām, čau, ja, nedar. Un es tur pie tām dūnīm vairs neklovēju, es viņus neaiztieku un tā tālāk, ja. Jo, cikot, viņus tev palīdz apfiltrēt atslēgas, ar kurām atslēgam, tad principā ir atslēdzams tas, teiksim, dzīves ceļš, kurš tev tagad dotajā momentā ir jāiet. Man ir viena tāda atziņa, man ir ļoti, vienkārši entās ļoti daudz, ja, bet es jums pateikšu vēl vienu atziņu, kas būtu svarīgi pie šīm lietām, ieklausties uzmanīgi, ja. Neveiksmes un kļūdas ir filtrs, kas atsijā maldīgās cerības no tām cerībām, kas sargā katru no mums no kaunu vilties. Ja?
redziet, mēs ceram, mēs ticam, mēs tur kaut ko pasludinām, mēs stāvam tur ticībā, apliecinām, tur nezinu, ko tur vēl, un tad mēs taču esam bijuši tādās pieredzēs, es no to esmu nekas bijis, un tu principā saproti, ka nav, kaut kas nav sanācis, un principā tagad tu klusē, tāpēc, ka tad, ja tu pateiksi, tas būs kauns, ja? Nu, izgāzies process ir, vai ne? Tā kā vēlreiz neveiksmes kļūdes ir filtrs tavā dzīvē, kas acijā maldīgas cerības no tām cerībām, kas sargā katru no mums, kaunā vilties. Ja romiešiem 5:5 ir skaidrs teksts un tā teksts ir diezgan padaudz, bet es bišķiņ viņus te paņemšu. Un proti rakstīts, ka tā patiesā cerība, kas ir faktiski cerība, kas dzīvo ticības gaisotnē no Dieva, kad ir nākusi svētā garā, svētais gars ir ticības gars, bet tur pat plus vēl nāk arī cerības moments. Cerība ir faktiski neizpildījušās, ir nematerializējušies apsolījumi, tā var izteikties, ja, bet cerība tev ir. Un tā cerība ir no Dieva. Ir svarīgi, ka ticība ir no Dieva, cerība ir no Dieva, un tu tādā veidā izies, vai ne? Un tu tad viņš raksta par šo te cerību, ka cerība nepamet kaurā, jo mūsu sirdīs, kāpēc? Garantija. Jo mūsu sirdīs ir izliet Dieva mīlestība ar svēto garu, kas mums ir dots. Viņš faktiski akumulē sevi visu to lielumu, lai mūsu dzīve izdotos dot ticību un cerību. Ja? Tas ir ļoti būtiski un ļoti, ļoti svarīgi. 9:33 mēs tur pat romiešos jau nesam. 9:33, nezinu, kāpēc tā Roma šodien ir tik stūla, vai ne? Viņam tieši ir pasūtījies tāds vēstules, vai ne? Nelas neko. Nu, labi, tas tā, es domāju par Eiropas Savienību. Redz, es lieku cijā no piedauzības akmeņa, klinti, par kuru jāklūp, bet kas uz viņu paļausies, nepaliks kaunā. Nu, redz, ne tikai ticība, bet arī paļāvība šī gadījumā ir svarīga, un ja tu principā šajā ziņā saproti, ka faktiski klints tev aicina iet pa to ūdens virs, kas varbūt liekas tev nenoasfaltēts, bet tā nebija, ka tu spēr soli, tad Dievs tev to ūdeni noasfaltēs, ja? Un principā tas tev kaunā neatstās. Tā kā, nu, tādi tie momenti, mēs esam svētā gar vadīti cilvēki, ja? Viņš ir tā pašā 10:11 ar tā, jo raksti saka, ka faktiski, ja nestāvēt rakstīt, nu jā, raksti saka, rakstiem ir jārunā, ja? viņi nav lasām, viņi lasām, bet viņi te nav rakstījis, raksti raksta tev, ja? Raksti saka, neviens, kas uz viņu paļaujas, nepaliks kaunā, Tā kā droši, nu, ja tu teiksim, tur visu laiku savā acu fokusā, kā saka Jēzus Kristus, kas ir grandios liels un garām tā kā nevarētu nemaz tā viņam paskatīties, vai ne, nu, tas būtībā ir ļoti labi. Pirmais, man tā liekas, ka reizēm tie cilvēki safokusē to skatu tik pārdabīgā veidā un tik pārspīlētā veidā, ka viņiem tas acu skatu sāk iet šitā, vai ne, kad ir galvīgi šķērsām, vai ne, krustariskais variants saka, bet atkal viņš aiziet šķērsām, vai ne, uztic viņam tikai ložmetē, viņš tev tur nekādīs, tur viss aiziet garām, tur tās vilkotās, vai ne, es atceros tās komiskās filmes, tā tur acis greiz, un tas tur šautos, no, priecīgs nošau savējo, vai ne, mums laikam toši, ka mēs nošaujam savējo, man liekas, ka mums ir kaut kas tu sagājis šķērsām, vai ne, mēs tur vārdiem šaudamies, vai ne, tas tā. Romiešiem 2:6 arī viņš sāk redz, es lieku cijā no izrazēt ārku stūru, kā man kas tic uz viņu nepaliks kaunā. Tā kā Dievs pasargā mums no kauna, lai mēs principā nepārdzīvot kaunu sajūtas, lai mums iet secēm, tad principā ir ļoti svarīgi izstrādāt šo te pazemību. Bet pazemība prasīs laiku. Tas nav viens dienas jautājums, ka mēs tie tā smuka skaist balūksimies, ja un tamā pazemība būs tā kā uz paplātes atnesīs tās viens ar dvielīgu pāri uz rokas, vai ne, šeit jau pazemība, vai ne, un staigā tālāk, vai ne, nē. Tas ir salaustība, tā ir, tas ir izmisums, tas ir sviedru un asins godīgi sakot, un tad tas izstrādā pazemības. Tā ir ļoti, ļoti labas lietas Dievam, bet sāpīgas reizē. Es vakardien biju tādā interesantā pasākuma. Man patīk pētīt visu kristīgo spektru, visu, pilnīgi visu. Es pats visiem stāstu, ka es harizmātiskās pārstāvs, vai ne, jau segmentu, vai ne. Jā, tā ir, un es, bet kaut kā, es mācos būt gudrs, es mācos nepārkāpt zināms robežu, bet es jūtu, ka viņiem pietrūs kaut kas, un tad tu vēl vadā mut, vai ne, tās bits viņos pamostās, un tad viņas līp klāt, un tā kā jūtu viņas ietrošiem. Bet no vakardien es biju tādā vienā pasākumā Bruknā, jā. Tur tāds viens interesants katoļu priesteris ir, jā, tāds Andrejs, un viņš 20 gadus svinēja savu to, kā saka, tur tā un šitā. Un atbilstoši, un es tad, nu, vakar bija vispār draņģīgs laiks, bet es pastēdās, tā ir katoļu rīt, tur vec, kādreiz ir mūža bijusi, jā, vispār kaut kur lauku nostūros pilnīgi neviena ciemata apkārt nav, vienkārši plikā lauku vidū stāv, ir maistātiskā nekas ar celtu, un tad tas dārsti, visādas skulptūras un vēl visādi vietur. Padomu laikā tas vidī pārvērst par cūkuru. Pilnīgi par cūkuru, 92. Gadā viņi paņēma, un tur viss bija mēslos, ja no otrā stāv, tur bija iebrucis viss, un viss tie sūda ar visiem tam cūkām, tās ar tādās lejā, un tur bija vienkārši cūku mēslu okeāns, ja teicam tā, vai ne? No šito zēņu ņēmās klāt, tā teikt, un tā. Bet tagad to cūku mēslu vietā viņi faktiski iekopja un kultivē reliģiskus mēslus, jā. Tas ir fakts, vai? Tu staigā, tu skaties, un tu domā, visur ir pliki veči, plikas vecenes, ja pliki, es paņēju vienu tādu eņģelī, kas tur stāvēja uz galvu, tāds, vai ne, tāds maziņš, tā
skatās, nu, spārniņi tur tās bērniši, uz griestiem bija bērni pliks pakaļ, es domāju, tas ir laikam pedoārts, ja? Nu, uz tāds apmēram, vai ne? Puķītes tur visādas, vai ne? Bet, nu, bērna plikām pakaļām, vai ne? Nu, tā kā attiecīgi. Un es paņēmu to eņģeli, es parādīju, šitas ir no Bībeles, vai tas ir tāds citās mazs eņģelītes, vai ne? Un es pagriezu to otru pusi, un es arī tur pat biksītes ir aizmikuši uzvilkt, ja? Tur viss šitas tev, vai ne? Tur ir, vai ne? Es tad toreiz biju Ablonā, un aiz mans bija Marijas tā tur lielā, nu es nezinu, kas tas bija tur, nu Marija tā laikā nebija, viņi izskatās no tie debesīs savādā, bet, nu, jau sakot, viņi tur visi iestāstījuši, ka tā ir Marija. Tu stāvi un tu skaties uz to lielo zāli, ja tur aizmugurē tā Marija, to mazo bērnu, Jēzus, kā bērnīšu, vai neko, kā viens ir teicis, ja klusē, mamma runā, ja, bērnīši tie neko vēl nesaprot, vai ne, Jēzus bērnīši. Un tu skaties, zin, un tev tur šitie eņģelīši tādi mazie, nu Bībelēs viņš tādus neredz, bet nu viņi tur tā viss ir, vai ne, šitas te viss, vai ne. Un tev pretī plītas pakaļas, ja es ļoti atvienos, plītas pakaļas, vai ne, tu skaties tāda svētvieta, vai ne, vienās pakaļās visi, nu viss tā relikīja pakaļā, ja. Viņi pakaļā, ja, viņi dedūrē, nu viņi ir caur, vai ne. Nu labi, man var kritizēt, ja, bet es saku, nu mīļot cilvēku, nu salīdziniet, tas arī ejas, prieši, ka man jāsalīdzinās ar Vatikānu, ja. Es to nevaru saprast, ja, un tad, kad es salīdzinu šīs te lietas, tad man gribas teikt, tur tas taču norakst, cits variants, vai ne. Un kāpēc es to saku? Es to saku to, ja, ka varbūt izskatās viss tā ļoti un jauki, un tā ir liela kļūda. Tā ir liela kļūda, kur netiek godīgi izvērtēt, ja, tāpēc, ka tad, kad tu viņam jautā, ja, tur skaties, ja būtībā, es tur redzu, tur bija daudz cilvēku, vai ne, un tas bija garš pasākums vakardien, vai ne, un es redzu ļoti daudz mājaticības. Un zinu, tur bija 8 priesteri tādi, vai ne, un viņi to vakarētiem tur izdalīja. Un te skatos, kā viņam tur tās manipulācijas ir. Viņš tā kā, zinu, tas kā bārnēns tur vantē vaļā, vai ne, viņš tur šito tā, un tie traucīja dvielīšu, un tam viņš ap pirkstu tur apmaisīja kaut ko, tā kaut kā, tur vispār dzēra kaut ko tur samaisīja, tur vispār. Un tur nebija vīns, tur bija ūdens, tas bija interesanti, viņš lēja tur divos tādos smalkos trauciņos, visas tik cēl, tas tik skatos, nu baigie eksperti formas pucēšanā. Viņi pucē to formu tā kā, zina, nelabi metās, vai ne? Viņš pucē, es skatos un tā, es vēl, kad tu nonāc līdz saturam, es tās un tās, mierīgi sēdies, tu nevien neaiztik, neviens neko nezināja, ko es sevī tur pārdomēju. Es man, un man šitam vajadzētu dzīvot, man tiek šitā vajadzētu ticēt, man šitam vajadzētu sakot. Es tam netiks, tās ir blēņas, tās ir vistotālākās blēņas, jūs man sitiet nost un es augšām celšos, tad man taisnēt. Tā kā, nu tā ir apmēram, vai ne? Tā kā, nu jā, nu blēņas. Nu, iedomājies, jā. Tagad pasākums tur jubilē, katoļvīta, lūk, katoļbāsnīca, mūsu broļi ir Mosas Kristu, jā, viņi te runā par to, ka luterāļi visi ies, arī mūsu brāļi, bet viņi ies savu uguniem uz šķīstītavu. Ja paklāk, kur tavs šķīstīšanas uguns, tad tu, faktiski, tev vajag uzreiz spičku pilēst, tu, lai viss nodeg, vai ne? Un tas sāks no nulis, vai ceļās no pelniem kaut kas pareizs, vai ne? Bet iedomājies, jā, vakardien putnbāli tur bija spēlējis, vai ne? Un mēs tur vienā ģērtuvē bijām, tur mums tās ogas meitenes bija aizbraukuši līdzi un tā tālāk. Un tad bija Jānis Jarāns, jā, nu tas tur, jā, humora vecis, vai ne? Vai ne, un tā, nu, protams, viņš tur ir tas priesteris, viņi nokristīs kopā ar sievu pirms divi, ne, svētīs laulībā, liekam, pirms 20 gadiem kaut kur kausos. Nu tā, bet tagad tu klausies, Jānis Jarāns nāk it kā svētvietā, ja, kur ir kristieši it kā, vai ne? Un viņš dzēr šos pasaulīgos jociņus, absolūtams nebūdams kristietis. Tur viņam vēl piespēlē, tur jau viņš mieziņš tas spilventiņš, vai ne, viss notiek, vai ne? Nu, atbilstoši, un tā, un tagad viņš sāk triekt, un es redzu, viņš ir zem spriedzis, tāpēc, ka tur kaut kāda kristīgā tomēr klātbūtne bija, vai ne? Viņš ir zem spriedzis, jo viņš te triec joks, kur pasauli pieņem, bet baznīcā kaut kā ir tā kā pret sienu, zināmā veidā. Kaut kā tur bija, kā saka, nevēlēsim savas vēl par idiotiem, bet nu, katrā ziņā tur arī aplaudē. Es tik atceros vienu, bet es sēdēju baigais skarbai šitā, te sēdēju un klausījos man vispār, nē, tas vairāk nekur, es skatījos vienā točkā un viņš tur kaut ko mel, vienmēr cilvēties bija tāds, ja tāds, nu baigais mūtis, es tur biju, kā es pirmā rindā sēdēju, vai ne? Es sēžu tāds baigi niknēs, vai ne? Un tā, nē, nu, bet es domāju, nu kas pa bleņam, ja tu esi apgaismos priesēs, nu kas te būs, Andri, ja nāks, tad redz Jarāns te pie tevis tagad, vai ne, tā, ja? Un tā viņš pateiks tādu hohmu, ja, viņš, teiksim, līgo ticēm vienu, es vienu tikas atceros, pārējos es neatceros, tur viss saistīts bija seksu un logisādām tādām lietām. Tas priesēs atteica, mums ir maz vieta, ja, tā, kad iesākās tajā kapelē, tur tās dievkalpēm. Nu, es jums tā teikšu, sasēdieties tā blīvāk, tā seksīgāk. Tur bija arī trīs, kā saka, no tām, kā viņi sauc, tās kalputas māsām, vai ne, tās tur bija, vai ne, un tad viņš teica, viņas ir vienkārši tās mācas, tās mums tādas sveitītās mācas un tā tālāk, ja, viņas vienkārši ir nenormālas, un kā, viņš aizniec patiek nenormālu abas, vai kaut kā tā, bet viņas tikai patiek, ka viņas ir nenormālas, vai ne, un tā, tad tā nofiksē, tā interesanti, tā, nu tā mētēs ar tām frāzēm, un viss patiek. Bet, nu, ja Jārās te būtu atnācis, es atceros tikai vienu fīču, ko viņš teica. Viņš teica tā, viņš saka, jā, nu, tāds līgo ticēmis, vai ne, tur, un tas svētiņš tāds, vai ne, tāds, un viss.
Viņš teica, ka principā alus tev dzēm uz to liet, bet šnāps tev traucē, kāpēc tā jāiziet. Jā. Nu, tā bija tā, ne, jūs smēties aplaudēt. Nē, nē, tas bija tās, nu tā. Mēs te dzeram kaut ko citu, vai ne? Tas mums ir tā. Pagaidiem, man tagad pa kļūdām vajadzētu kā runāt, vai ne? Vajadzētu pieslēties pie pareizajiem tekstiem un tās pareizās informācijas. Latvieši arī ļoti grūti publika, viņiem grūti iepusināt, tā kā tas ir tikai Dieva ziņā, kas var iepusināt. Labi, vien sakot, ko mēs darām, ko mēs darām. Saprotiet, viens no aspektiem pārāk garš tas viss tas materiāls, bet nu es pateikšu tāds galvenās varbūt uzsvars un tā tālāk, ja. Faktiski cilvēce bez Dieva dzīvojot tā ir vien absolūti fundamentāli kļūda. Bezdievība vienkārši pilnīgs trekters, kas tikai, kā saka, visu to cilvēks noslidina uz eļļu, ja. Vairāk nekā cits izējas nav. Restīvi cilvēki kļūdās nepārtraukti, pat arī kaut ko sasniedzot. Visu laiku viņi nepārtraukti kļūdās. Ja, un pat arī tad, kur viņi sasnieguši, viņi vienalga nelaimīgi savas bezdevības dēļ. Un kļūdas ir tikai tāpēc, ja, ka cilvēki dzīvo negatīvā pasaulē. Un līdz ar to, ka viņi dzīvo paši negatīvi būdami negatīvā pasaulē, līdz ar to viņi arī kļūdas viss uztver ļoti dramatiski un tā tālāk un tā projām. Tā kā vienot sakot, man ir vēlies tāds formulējums, ka bezdievība, ja, izsmē mērķiecību. Un mēs zinām, ka mūsu ilga mērķis ir Jēzus Kristus, bet bezdievība izsmē mērķiecību. Es saku vēlreiz, man ir svarīgi tie mērķi, ko Dievs man izvirz, ja, kā saka, kurus viņš vēlās man iedot manā dzīvē, lai es viņus piedzīvotu un sasniegtu. Un kas ir interesanti, tie ir Dieva mērķi. Ja tie ir Dieva mērķi, ne manē, ja viņš ir vienkārši izdalījis šos mērķus un ieguldīs tavā sirdī, un tad viņš ir devis tev visu kokus, viņš tev ir devis talantu, spējas, varēšanu, deksmi, brīvu, bezbailību un tā tālāk, vai ne? Bet tad tu pilnīgi saproti, tad, kad viņš noliek tev savu izvēlēto mērķi tavā priekšā, tad viņš to dod kā pilnīgu mērķi nepilnīgam cilvēkam, pareizi. Un tu saproti vienu lietu, ka tu neko neizdarīsi bez viņa. Tu vispār nevar neko. Man ļoti patīk, ka Joseph Prince viens raksturojums, ja, un viņš pateica tādu vienu lietu. Viens, kas runā par mūsu garīgo briedumu, jeb izaugsmi, ja, ka mēs esam kaut kādā, jau teiksim, tur attiecīgā, kaut kādā tātad izaugsmes pakāpē, ja, tad tie ir cilvēki, kas pilnīgi un absolūti saprot, ja, ka faktiski viņi neko bez Dieva nevar izdarīt. Tā ir pilnīgi, tāpēc viņi necenšās vispār neko bez Dieva darīt. Te varbūt tur vēl nekā saka mēģināt, kā saka, iekurbulēt vai iedrošināt un tā, un tad tu zini tos tekstus kā skarnos prediķiem, jā, tā sāc, nesēt, vai darīt kaut ko un tā tālāk. Pasaka to Jāzepam, pasaka tiem, kas tur tie patriarki gaidīja gadiem, ja pasaka viņiem to visu, ja. Es vēl neesmu novilcis 40 gadus, ja, bet ja es arī mierīgi, kā saka, gaidīju 30 gadus un nereaģēju uz vajadzībām, nekādā veidā nereaģēju. Nekādā veidā, līdz kamēr pienāca viņa stunda. Es varbūt to es teicu, bet man jau patīk tīdīs žēja formulējums. 30 gadus Jēzus Kristus bija tikai seja pūlī. Tikai seja pūlī. Un tad nāca Jānis Kristītājs un parādīja. Un aizgāja, vai ne? Un tā viss pievērs uzmanību. Tāpēc, ka bija laiks. Mēs bieži vien ignorējam šo te laiku, bija laika pilnība atnākus un tavā dzīvē kaut kas notiek. Mums vajag tikai tagad, ja? Nu, lūk, tā kā bezdevība izsmē mētiecību, jau mūsu ilga mērci kungs, ko saka korintiešiem, jā. Vai zini, kas ir interesanti, jā, attiecībā uz baznīcu. Nu, labi, ja teiksim, pasaulē cilvēki ļūdās, tāpēc, ka viņiem nav piedarības, apziņas piedarīt Dievam un tā tālāk, un tā ir, protams, nav Dievu gara vadīt, viņi tāpēc skrien paši, kur viņi grib un tā tālāk, vai ne? Tas ir saprotams, bet tāpēc baznīcā ir kā, kur ir Dieva gara mētiecība vadīt. Baznīca ir Dieva svētķermenis, kurā dzīvo svētnieks gars un stūrē, tā teikt, nu, sekojiet man, nu, kur tad tu esi Jēzus, nu, tad es tev sekoju, nu, tad nevajadzētu tikai būt kādām kļūdām un tā tālāk. Un tomēr, ziniet, kāpēc mēs kļūdamies, tāpēc, ka Dievs nav uzbāzīgs. Dievs nav uzbāzīgs un viņš ir mierīgs, viņš zina, ka tu caur kaut kādiem klupieniem faktiski tomēr beigās izdarīs pareizo soli un faktiski viņš to varēs svētīt, jo tas saskanēs ar viņu gribu un visā tas ne tikai viņu gribu, bet ar viņu laiku, ar viņu vietu, ar viņu cilvēkiem, ar visiem apstākļiem, kas attiecīgi, kurus Dievs neiedodē. Viņš nav faktisks Dievs, viņš ir ļoti gudrs Dievs. Nu, lūk, un līdz ar to, redz, kas ir paliet, baznīca ir tāds veidojums, ja, kur ir, kā saka, Dievs plus cilvēks. Baznīca ir veidojums, kas saucās Dievs plus cilvēks, vai ne? O, ja bija cilvēks šī gadījumā, ja? Un redziet, ka tad, kad Dievs piepluso sevi mums, ja, tad viņš faktiski šī gadījumā sāk mūs mācīt dzīvot tā, kā viņš. Viņš jau sāk mācīt savu dzīves veidu, ja? Viņš sāk līdzdalīt mums gan savu raksturu, gan dzīves stilu, gan dinamiku, gan vispār viss, kas viņš kopumā ir, ja mēs mācamies. Es jau teicu, ka tad, kad mēs mācamies faktiski apgūt jaunu dzīvi, jaunu dzīves veidu, jauns radījums Jēzu Kristu ir jauna dzīve, pareizi, vai ne? Tā ir jāapgūst, tā ir jāmācās, vai ne?
Lūk, tā kā es domāju, uz to liekas, es domāju, ka principā cilvēki noteikti ir atbalstām, kas tomēr kaut kādas par kaut kādu soli izšķirās un varbūt tad viņi kļūdās, ja, tad es pat viņus pamūdīju, ja bieži vien izējot arī no savas pieredzes, es ar pārbaudu paskaties, nu spēr to soli redzēs, nu būs, būs vai būs, nebūs, ja, tad nebūs, tad skaidri gaiši, bet tas nav priekš tevs un tu nomierināsies, ja. Nu, tā kā vienmēr cilvēkot, baznīca ir tāda dieva un viņa cilvēka sasliedze starp pilnīgu dievu un nepilnīgu cilvēku. Tā kā mums ir jāsaprot šī gadījumā. Un kas vēl pārsteidz, ka dievs būdams pilnīgs, izmanto nepilnīgs cilvēks un no tā viņa nepilnība necieš. Ja? Viņš faktiski panāk pilnīgs rezultāts, tas arī interesanti, vai ne? Viņš izvēl nepilnīgs. Mēs taču esam vispār no grāmatām saucīt, ja? Vismaz lielākā daļa. Ja? Varbūt kāds ir norauts no augstprātības proņiem, kā saka, un tam ir bijis viss kāds, tas tagad, kā saka, atopās, vai ne, kā saka, ir kūtība, vai ne, reku, mēs neesam čaus, tas labais gans, vai ne? Kāds ir tā ziņa. Redziet, visi mācās, kad mēs nākam pasaulē, visi mācās, visi kaut kad 6 gadus sasniedz, vai kā viņš iet uz skolu, viņš tagad teikt, tiek skolots un tā tālāk, un bieži vien skolots pilnīgā muļķībā un pilnīgi absolūtē, kā saka, nu, tur ir traki, vai ne, no vietas puses kādas lietas ir. Bet tu vēl savoties saprot tādu vienu lietu, ka cilvēks ir aicināts mācīties, viņš ir dievīgs vai bezdievīgs, viņš ir dievīgs vai bezdievs, nav svarīgi, visi mācās, tikai zini, kas ir interesanti, pasauli mācās, esot tumsā, mēs mācamies esot gaismā. Pasaule mācās nāves ēnā, mēs mācāmies gaismas pavadīt un gaismas apgaismot. Un tāpēc laikā mums viss gaismas apjoms, ja viss dzīvības apjoms šajā ziņā sevi nav eksponējis, tāpēc ir rakstīts no dzīvības, no gaismas uz gaismu, ja? No apgaismības uz apgaismību, ja? jo dziļāk dievā, jo skaļāk tā lieta visa paliet. Ja? Nākamais, ziniet, ako tādien lieta, ja? Nu, tas ir skaidrs kā diena, ja? Tā ir tāda prieka veids, kļūdās visi, to es teicu, ja? Un nepielūdzam bieži. Tikai tagad ir cita veida kļūdas, ja tu esi nodzīvojis jau kaut kādu laiku Kristu, tev tagad ir cita kļūdu, vai ne, kā saka, iespējas. Ja tās, kurš tu esi darījis apkalmībā, tad, kad tu vēl bija, kā saka, pamperos savos garīgos, vai ne, tad protams, tas tās tagad jau ir svešas tās kļūdas, tu esi, kā saka, vai ne. Un tā tālāk, ja. Man ļoti patīk šitādi vien lieta, nu mēs esam tādi harizmāti, vai ne, mēs esam tādi dedzīgi un tādi un tādi forši, un tas ir super, tas ir labi, bet dzīves cilvēks vismaz, nu tā, nu tā, un bet ziniet, tad, ka mēs krītam, ja, tad būtībā mūsu balss apkurst, vai ne, tad gavils vairs nav, ja, un tad gribas tā kā stūrī kaktiņā, un tad tu varbūt baidies, ka kā saka, nu, ka tu meklē tādus draugus, kas tiek dzied un tev saprot, un faktiski tiek atbalsts, un tā tālāk, ja, tad ziniet, tad mēs klūpam. Nu kā citā, jūs krītat, teiksim, ja, nu kad tu krīti, it kā tev neveiksmīgs sols, un tu skaties, tomēr tas ūdens nav noasfaltēts, un tu krīti, ja, un tu gāzies, vai ne, un tā tālāk, nu beidē tevi, ja, un tā. Ziniet, tad klūpt vajag uz priekšu, ja, nu tā pret tā mērķim, nu uz ko tev Dievs tā kā saka virzās, nu tā, nu mēs esam maksimālis, nevajag klūpt pa sāniem, bet klūpt uz priekšu, ja, nu aizstirās kādu, tu brauc vēl vien metru uz priekšu, visi kārtībā, tu celies no tām metra pozīcijām tagad iegūtajām, ja. Tā kā viss ir ļoti, ļoti, ļoti jauki, ja. Nu jā, es jau teicu, ka faktiski attiecībā uz kļūdām, tas ir attiecams jautājums, nevienam kļūdas nepatīk, jo tas strādā zināmā veidā uz mūsu sirdi, uz mūsu reakciju, uz mūsu iekšā, teiksim, raksturu, vai nekā sākuma kādā veidā, nu viņš tur ir mums tāds, viņš ir pagaidām uz doto momentu, bet tas ir noteikti attiecams jautājums, jeb reakcijas jautājums uz kļūdām. Un tāpēc faktiski mūsos vajag, redziet, Dievs ir labs, ja, un ja viņš izstrādā mūsos visu to, kas viņš ir kā labs, faktiski mūsu sirds veidojas par pozitīvu sirdi, mēs esam paliekam pozitīvu cilvēku, tāpēc, ka mūsu Dievs ir neuzvarams Dievs, ja. Viņš ir uzvarējis un caurums, tāpēc es esmu pozitīvs, ja, neapīvēju tad, kad man kaut kas varbūt neizdotās un nav sanācis, ja. Nu, lūk, ja. Un tāpēc es redzu vienu lietu, ka mums vajag būt vienkārši piesautinātiem, ja Dievu klātbūt, lai mēs esam pozitīvi ļaudis, ja, un tāpat laikā, lai mēs esam arī, kā sakām, pazemīgām sirdīm. Mēs jau to esi teicis. Ziniet, man ļoti patīk šīs tevi, to es vienkārši atgādināšu šai auditorijai, varbūt, ka internetā to visu zin, bet es esmu to bieži runājis, un es pateikšu atkal un atkal, jo daudz lietas ir jāatkārto, lai vienkārši viņš iesēžās, es nezinu, kur smadzinēs vai kur tālāk, bet nu tā, ja. Te rakstīts tā, un mēs zinām, nu tā kā vajadzētu zināt, ja. Un mēs zinām, tas ir Romiešiem 8:28, mēs zinām, ka tie, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Tātad man ir jāiemīlās Dievā, tā tiek līdz nemaļai, ja, līdz pēdējā, kā saka, iespēja robežām, tātad absolūti man ir jāiemīlās viņā, ja. Un tad man viņš pasies, nu redz, ko mans mīlīgs, es tevi mīlu, ja, bet tāpat laikā tev visas lietas nāk par labu, arī tās sliktās. Ko tad ir, tu man mīli, vai tu man nevēl? Tieši tāpēc, ka tu man mīli, tāpēc jau tev arī, kā saka, gadās arī tādas lietas, kādas tu mīli, vai ne, nu tā, vai ne, tā runājumi, vai ne.
Un tas man ļoti patīk TDJ papildinājums. Viss lietas nāk mums par labu, jā, viss lietas. Viņš tā skaitā arī ļaunās. Ja ļaunais nenāk mums par labu, Dievs to nepieļaut, jā. Super! Viņš visu kontrolē. Es nezinu, tās aizlūkšana vajadzības. Es vakardien atklausies, ne šorīt no rīta pie baptistiem. Es klausījos aizlūkšana vajadzības. Tad man paši šī to viens vien mikrofonu, vēl viens vien šito aizlūkšanu. Viss pasūtīm lūkšanas tāds, jā. Jēzus Kristu oficiāli lūdzu apkalpo manas vajadzības. Ja tu taču esi kalpotājs, vai ne? Un tā, es tev vai nekā sāk, noticējis, es tev, ja tad lūdzu, jā, man tev savas lietas. Pastrādā bišķiņi priekš man stūpim savu darbu, vai nekā sāk, un neatstāj man vienu kaunā. Bet man tagad ir pasūtīm lūkšanas to un to. Es sēžu, un es arī domāju tā, vai visu nevarētu, tā teikt, vienkārši reducēt un sašaunāt uz vienu vajadzību, uz vienu faktiski absolūtu atbildi, jā. Taču efektīvs esi svētā gara vadīts cilvēks un brieni cautai dzīvē, jā. Lai kāda viņa tur nebūtu, nu esi tu svētā gara vadīts, nu esi tu svētā gara vadīts. Tev svētais gars izradīs arī caur murgiem, jā. Man tāpēc patīk iet kolu teikties, viņš saka, uzvarētāji tie, kas skatās uz to, uz ko viņi ietenis, uz to caur ko viņi iet. Redz, neskaties pa sāniem, skaties tur un viss pārējais, jā. Viss lietas vienkārši notiks, jā. Ai, daudz. Nu, es tomēr gribu uzšķirt, nu jā. Attieksmes jautājums, jā, mums vajag pazmīt. Redziet, kas paliek, ja tu bieži vien klausies kristīgā retorikā, tad tu redz, ka bieži vien, teiksim, tajā visā ir ļoti liela proporcija, teiksim, smilšu teoloģijas, nevis zvaigžu teoloģijas, jā, tur ir ļoti daudz šitā te piejaukuma, jā. Nu, ir smilts, vai ne, tā teikt, nu, ir smilšānie kristieši un ir zvaigžu kristieši, nu, viņš teica patriarkiem pareizi, jā, tad jūs būsiet, tev bērni būs kā smilts jūrmalā, vai ne, un attiecīgi, vai tu esi planēta, vai tu esi smilts graudiņš, jā, kas tu esi, vai ne, un kurā vietā tad tu atrodies, vai ne. Tā kā nu, mainīgo smilšu vietā vai stabilā planējušo nekās ar pasaulē, ja, kur viss stāv stabilu noturību, vai ne, kur grozās savās orbītās un pēc savas kārtības, vai ne. Tā kā, nesakot, es esmu par to, ka redz, ko viņš saka, un tad tie vaidi kristīgie bieži vien, nu es viņus saprotu, bet ja viņi vaidi pa daudzi ilgi, ja, tad es domāju, ka kaut kādā veidā kaut kas nav kārtībā. Un tam man gribās tos cilvēkus nošaut, tad aizlūt par viņiem, vai ne, bet nu tas tā, es jokojos, kāds vēl būtu teicā, ja jā, šausmas, viņi vajag arestēt, vai ne. Jo, kas ienīst savu brāli, tas ir, kā saka, nu, tu jūs saprotiet, pa ko ir, tas ir slepkali, ja, nu, es ne tagad tāds tekstus griežu vaļā vai ne, kā saka, bet, nu, ieklausieties, ko es domāju to visu. Kolosiešiem 3:1-2, viņš saka tā, ja nu jūs ar Kristu esat augšām cēlušies, tad tiecieties pēc tā, kas augšā. Redziet, tā trauksim uz augšu. Tas ir kalns, tas ir patiesi, un Jesaja salīdzina, un Hozeja bet Mika salīdzina to, ka kalns ir Dieva nams. Tā kā tā ir kaut kāda tāda spice, un tie saka, nav tādas lietas, nē, Dieva kalns ir Dieva nams. Tu rakstīji skatītājuši, ka Dieva nams ir Dieva kalns. Nevar būt, tas ir tā, nevar būt tagad visi plakans, ja, un tā tālāk. Tā nav, ir kalns, mīļie cilvēki, ir kalns. Tā ir sistēma, bet tā kalns sistēma ir pazemības sistēma, nevis lepnums sistēma, kas ir pasaulē. Jūs saprotiet? Un tas, ka nebūs tie vadītāji, nebūs tie vadoņi, tie viss būs vienādi, es te celšos kaut kur no kaut kuries, uzpūtīšu, tu man tūkstoši nokritīs gar zem, viss zvaigas svaidīs un tā. Mīļa cilvēka, konkrētā pozīcija kalnā prasa, pirmāk kā tam nopietni sagatavošanas darbi, ja? Un tā ir atbildības pozīcija. Tā ir atbildības pozīcija. Jo ticiet man, ka tu stāpies katrs, tā nav augstprātība, tā nav augstprātība, tu vispār to nemani, tu gribi vienkārši kalpot, tu ieliec sirdīs, tu gribi kvalitāti, tu gribi šo te visu, lai cilvēki tiek celt un būvē, tu gribi, patiesi, tu sastrādies kopā ar Jēzu, es celšu, viņš teica, es celšu, jā, vārdi vienalga, es celšu, un Elis vārtiem tur ar savu gudību, kā saka, tur nekas nebūs. Ja vien savot iecieties uz augšu, kas paaugstinās pie Dieva labās rokas, savus domas vērsiet uz augšu, nevis uz horizontālām lietām, nevis uz zemes lietām. Vertikāliem cilvēkiem mums ir jābūt. Tad viņš tā Filipiešiem 4:8 turpat netālu. Beidzot vēl, brāļi, kas vien patiesi, kas svēts taisnes un kas šīs, kas patīkams, kam labs slāvi, ja kāds ir tikums un kas ir cildināts par to domāju, tad ir tad, kad jūs sēžat savos kļūdu, kā saka, nu, savās kļūdu situācijās un tā tālāk. Ja? Es saprotu, ka katram ir savs, kā saka, atgūšanās laiks, ja aiziet no tā, kādas tās kļūdas ir bijušas, un es saprotu, ka kļūdas smagākas ir, varbūt pārdzīvojums tiem, kas vēl tikai ceļa sākumā, man tā vismaz personīgi bija. Bet tad, ja tu esi zināmā veidā jau tā drūdījuma sasniedzis, ja tad tu būtībā uz kļūdām patiesi skaties jau diezgan tā mierīgi un līdzsvarot. 2:5 man ir šitās ir reks. Redzi, ko viņš saka? Savā starpā turiet tādu pašu prātu, kāds ir arī Kristu Jēzu Kristu, ja? Nu, it kā liekas ļoti intuitāli, mums ir Kristus prāts un tā tālāk, bet tas ir jautājums par to, kāds tad ir Kristus prāts, ja? Viņš noteikti pozitīvs, viņš nav depresīvs, viņš nav nomācošs, viņš nav nervos, viņš nav bailīgs, nu, kas vēl, nu, normāls veselīgs prāts, vai ne, kā saka. Bet tur ir, principā, tas vārds prāts, ja faktiski grieķu valodā runā faktiski vēl vairāk, tas ir palielina to mūsu iekšējo pasaules, to pārdzemes spektru, ja tā var izteikties. Un te ir rakstīts tā, un tur ir faktiski,
runi par diafragmu, par šīm te vietām, te viss tā izmaiņa, te, nu, tā kā manī bija grūti ar vārdu, tas viss te, te, te viss te kustās un te viss te šūpojas, tā izteikties un tā. Ka vienlāt sakot, tas nozīmē arī jūtas, uzskatus, viedokļus, viedokļu noskaņu, domu, piegaršu aromātu un tā tālāk un tāpēc visādi šādas lietas, vai ne? Ja es esmu, nu, piepildīties ar svēto gadu, tad es acīm redzot esmu piepildījis ar kaut ko ļoti, ļoti tajā ziņā pozitīvu un tādu faktiski smaržojošu, un es, man tas svētais gars faktiski ceļ, mans domas uz augšu liek domāt par Jēzus Kristu un Un arī, kā saka, nu labi, būs jau tev tās bēdres, nu bēdres ir neizbēgama lieta, patriarhā bija bēdres vai ne, kā saka, bet nu, no viņām Dievs, kā saka, izsēl, kamēr bija faktiski tā, nu labi, esēja vēl uz priekšu, jā, un es bailes no kļūdām, baidīties, kļūdīties, faktiski vajadzētu nomainīt ar vienu absolūtu baidu kategoriju, jā, un tā ir faktiski šī gadumā bīties no Dieva, bīties no Dieva. Ja tu bīsties no Dieva, ja un tad tu patiesi viņam centies paklausīt un sekot viņu norādēm, ja, tad principā tev nevajadzētu baidīties no kļūdām. Tāds formulējums ir drīkst, ja. Mēs nevienmēr saprotam, ko darām vai kas ar mums notiek, bet mēs vienmēr zinām, kas sekojam Jēzum Kristum. Nākamais, vēl viens, teiksim, atziņas moments, kas ir ļoti svarīgi, ja. Es kaut kā sašaurinu visu to tekstu, kas ir būtībā tas materiāls ir. Kad vienmēr sakot, cilvēks nav neveiksminieks līdz brīdīm, kamēr nav sācis uzvelt vainu kādam citam. Nu, lūk, un līdz ar to pasaulē tā ir, ja, varbūt, ka tie, kas ir nākuši no pasaules, es domāju, ka tie lielākā daļa ir nākuši no pasaules, lai sevi attaisnot savus kļūdus, mēs vienmēr visus vainas meklējam citos, ja. Baznīcā tā nav, sāc ar sevi. Vēl viena lieta, ja tad, kad tu ej pa Jēzus Kristus ceļu, ja, es nedomāju, ka šī gadījumā kaut kur tevi gaida pazemes lūka, ja. Uz tā ceļa, ja, kurā tu var iegāsties iekšā, tātī, un tas atvērtais vāks, tātī, tu vien nāc, tūri tev būs, ja, vakars uz ezeru, vai ne? Mm-hmm. Es būtībā viņi saprot, ja mums ir runa, ka baznīgs ir kalns, kas mums, kā saka, Dievs ceļ mums šajā kalnā, un to kalnu var iekarot pie nokuļot kalnu, teiksim, augstākās, ja tā, augstāk tālāk uz priekšu, tikai Dieva vadībā, ne savādāk, tu tur pats nekā neuzkāps, nekā tu neuzkāps, ja? Tas ir vairāk skaidrs, un tev tur arī vispār nomierinies, vai ne? Bet es saprotu, ka manā priekšā stāv Jēzus Kristus kā durvis, ja? Un tur ir rakstīts, kad Jānis bija garā aizrautībā, tad atklās mums grāmata 4. Nodaļa, viņš paskatījās uz augšu, viņš redzēja debesīs durvis atvērtas, un tas ir Jēzus Kristus, protams, ja? Un tur bija ļoti, ļoti viss super un ļoti labi. Tā kā vienkārši Lūkas, nevis no evaņģēlis Lūka, bet tās, nu, Lūka, kas ir tavā priekšā nomainot, ar duru filozofiju, ja tā var izteikties. Nākamais, kas ir interesanti, un tā ir garantija. Pazemoties zem Dieva varnās rokas, tad viņš jūs paaugstinās savā laikā. Ja tu gribi šādu te procesu, tad būtībā tev jāizvēlas būt pazemīgam. Un pazemība, ja tev, teiksim, šī gadumā viņa grūti izstrādājas, tad būtībā tā būs, tas būs sāpīgs process. Tas būs sāpīgs process, jo pazemība sargā no pazemošanas. Tas arī skaidrs, un tas būtu jāsaprot. Ja? Nu, lūk, bet es saprotu vienu lietu, mīlestību ceļu. Mīlestība ir ceļoša, viņa ceļ, viņa visu laiku ceļ, ja Dievs kā mīlestība nepārtraukt mūsu ceļu. Un ja mums ir kaut kādā veidā problēmas ar mīlestību, tad būtībā mums ir problēmas arī ar celtspēju. Es laižu te pār, tāpēc, ka vienkārši es nekļūdēšos pie tiem tekstiem, kurus es varētu citēt no Bībeles. Tāds vēl pārdomu moments, ja paklausies uzmanīgi, ja? Nekas gandrīz nekad neizdodas pareizi ar pirmo mēģinājumu. Nekas gandrīz nekad neizdodas pareizi ar pirmo mēģinājumu. Tāpēc mirsti pasaulē, kas steidzās komentēt tavus neveiksmes, neko nezinot par taviem motīviem, kas aktivizējuši tavu kļūdaino soli. Gribētos tomēr atkārtot, ja mirsti pasaulē, kas steidzās komentēt tavus neveiksmes, neko nezinot par taviem motīviem, kas aktivizējuši tavu kļūdaino soli. Ziniet, kas paliet, tad, kad mēs sākam kaut ko, tad faktiski būtībā tajā procesā startē bērns, bet finišē pieaugušais. Parasti, ka mēs ejam šo te dzīves ceļu, jo tad startē bērns, bet finišē pieaugušais, un es saprotu vienu lietu, ja, ka principā uzmundrin pirmo restīto bērnu, uzmundrin, nekas, nu, mēģina dara kaut ko, ja, viss, ja, bet katrā ziņā uzdalīja pēdējiem, ja, tas, kas finišē, ja, tas, kas ir patiešām jau, kā saka, cilvēks ar pieredzi un tā, viņa arī savādāk skan, viņa savādāk izklausās un tā tālāk, tā ir projām. Nu jā, Man te ir viens tāds tekstiņš. Redziet, nu jā, praktiski nekas un nekad neizdodas pareizi ar pirmo mēģinājumu. Ja to, kas uz divriteni uzkāps pirmo reizi, tas ir jāatbalst apņēmības dēļ. Pat, ja iepriekš ir skaidrs zināms, ka šīs atbalsts sākumā tālšo braucienu neaizvedīs. Nu, tad pozitīvi nevis nobraukt tie metri, bet sirds, kas tos ir nobraukusi pateicoties savai apņēmībai un drosmei, ja ka viņš ir izšķīries uz to.
kļūdas, kas tiek piedzīvotas atkal un atkal, faktiski ceļa zīmes, kas norāda virzienu, kā sasniegt mērķi ar gudru manevru palīdzību. Startu parasti sāk diletants pēc finiša šķērso personībā pieredzi un gudru prātu. Ziniet, visiem ir zināms Henrijs Fords, jā? Henrijs Fords, tas tur automobīļu rūpnieks. Un viņš ir pateicis tādiem lietu. Nu, viņš bija ģēnijs zināmā veidā, laikam, cik es saprotu, vismaz savu laikmetu. Neveiksmi, viņš saka tā, neveiksmi, domasvīta, tā ir iespēja sākt no jauna tikai šoreiz jau gudrāk nekā līdz šim. Tas ir labi, vai ne? Tā kā es saku vēlreiz, kļūdas, sveiks vienādē. Kļūdas māc, kļūdas ļoti labi māc, jā. Vienīgā reize, kad vairs netiek piedzīvot neveiksmi brīdī, kad kaut kas tiek darīts atkal, lai beidzot tiktu izdarīts sekmīgi, jā. Nu tā, jā. Man tevi tādi komentāri, Dievs, kas uzvaroši iespējas nāvēja pa pakaļ, jā, ir progresīvi, nu pa pēcpuses te uzrakstīju, ir progresīvi spēks, kas savā pilnībā spēj pilnīgi panākt savu gribu nepilnīgos un pat nepiemērotos šai gribai domātos cilvēkus. Ja to zinām, bet vēl aiz vienu īdam, ka nekam nedaram, tad tas būtu jāuztver kā muļķības apgalvojums, kas no ticīgs nav nācis. Jā. Dzīvot pašnosodījumā nozīmē dzīvot apdzisumā, kas nekur tevi nevidīs un neko tevi nedos. Tā nav ko sev tur, kā saka, tur ķidā pa maļņā. Ziniet, vēl viena lieta drīkst, es domāju, atļaušos, tie daži cilvēki ir to dzirdējuši, ja, tāpēc, ka es ceisīšu par to tādu līdzdalību, bet man ir tie daži formulēm pa gudrību, ja, un katrā ziņā gudrība nav tas, kas attiecās uz zināšanām kā tādām, ja, tev var būt zināšanas, bet tu esi muļķis, ja, nu, tas ir skaidrs, ja, zināšana ir pareiz pielietošana, gudrība ir pareiz, zināšana pareiz pielietošana praksē, ja, bet, nu, nekur te ir tā. Ja zināšanas netiek gudrībai līdz, tās kļūst muļķīgas savas nesadarības dēļ ar gudru rīcību, kur motivē, inspirē un aktivizē svētais gars. Es saprotu, es tā ātri nolasīju, jūs netiekat varbūt tam līdz un tā tālāk. Jums vajag vairāk pārdzīvēm nekā varbūt, teicam, saprast šīs tā lietas, nu, pieņemsim, ka tā, ja, bet es saku varēs, jums ir tikai plikas zināšanas. Zināšanas netiek gudrībai līdz, ja zināšanas netiek gudrībai līdz, tās kļūst muļķīgas savas nesadarības dēļ ar gudru rīcību, kur motivē, inspirē un aktivizē svētais gars. Atļausiet man vēl tomēr daži punkti tikai. Gudrība, tā ir zināšana saskaņošana rīcība, kas pieder patiesībai, kura sevi izpauž kā Dievu gribu. Tur ierakstās viss, tā kā principā varēs, ja kādam tiešām sirdītēs ir, viņš varēs pakritīt to tur vai ne. Šī griba reaģē uz paklausību, ko Dievu bija piedāvāt sirds, lai tām notiktu. Nākamais gudrība tā ir norise, kas izriet no gribas, ko patiesībā atzīst kā savējo. Gudrība ir svētā gara dzīvesveids, ko mēs pieņemam kā savu radniecīsku atbilstošu un akceptējam. Te vēl daži. Patiesa gudrība funkcionē Dievu gara brīvības gaisotnē, kas pretestībai pavēstās bezspēcīgumu. Es laikam tomēr nedarīšu tālāk, tāpēc, ka tas jūs nogurdē. Lai paliek, tas ir lasāks mierīgi uz galda, esot grūti sekot šīm te atziņām, tāpēc, ka laikam paliek. Es jūs nemocīšu. Nākamais, ejam diši tālāk uz priekšu, kur mēs paliku. Robi Čau, es tev redzu. Man ir trešā acis. Antenas laukā. Jā, Marks Tvens ir tāds, jā, nu viņš bija ebrejs, es nezinu, viņu par viņu ticības lietām, bet tomēr viņš izteica vien ļoti interesantu prātīgu lietu, jā, ko es gribētu jums varbūt arī šajā ziņā, kā saka, iedot kā tādai pārdomām varbūt vai kaut kā tam līdzīgi, jā, un man viņš ir tūlīt jāatrod. Lūk, varbūt es pat nolasīšu, jā, varētu izskaidrot varbūt saviem vārdiem, bet lai ātrāk iet vienkārši, jā. Marks Tvens reiz izteicies par kaķi, kas uzsēdies uz karsts splīts, naba kaķīts, vai ne, kā sēdi? Ceti kaķi. Kā un es varētu ost. Neatsakot, kas uzsēdies uz karsts splīts kaķis, vai ne? Mācīgi dzīvniekam, nenolēsiet to uz uzmanību, bet drīkst, jā. Neatsakot, mācīgi dzīvniekam, kas tur uzsēdās uz tās karstās splīts. Iedev pārliecību, ka šīs plīzes sēsties nevajag, un nevajag nekādu. Principā viņa izvēlga ir pareizi, jau lūk ir karsta plīze, viņš atpazīs kā ierēķinieku, jā, sakot, to viņš vairs nedara, šo to viņš vairs nespēr, jā, sakot, vēl. Bet ziniet, kas ir trapi, jā, ja faktiski tavā pieredze, principā no vienas pieredzes, jā, principā tu izdari vienu lietu, jā, proti, ka tu sāc apslūsēt, visas plīzes ir bīstams. Visas plīzes, kas tev liekas sēsties, ja tu esi kaķis, vai ne, kas tev spēc sēdēt, nu, līdz savu pakaļ uz augstu plīzes, pareizi. Un šitā ir tas, ka mēs bieži vien negudri patīst analizējam lietas, mēs vienkārši kaut kādā veidā palaižam. Ziniet, tas ir vēl viena lieta, ja es teikšu tā, man kaut kur ir viena tāda atziņa, kas man tagad prātā nāk. Proti, ja,
Nesteidzies tās lietas, kas izskatās slikti uzreiz, viņas, nē, tās lietas, kas izskatās labi, nosaukt viņas par slikti vai otrādi. Nu, vienalga, ja sakoties, es ko es ievērojos, es ievērojos vienu interesantu lietu. Es esmu sadarbojies ar mācītājiem, kur, teiksim, kristīgā vidē tiek uzskatīti par dīvaiņiem. Viens jau ir debesīs, jā, viens no baptistu mācītājiem tās bija, un viens tur nāk, kaut kā saka, no luterāņu puses vai ne, un tā tālāk, jā. Un viņi tiek uzskatīti kristīgā vidē par dīvaiņiem. Un es zināju, ka viņiem piekrītu viņi dīvaiņi, ne? Bet galvenais, kas ir interesanti, tas, kā viņi, teiksim, uzvedās, ne, bet kā viņi kalpo un tā tālāk, un kā viņi domā un tā tālāk, kā viņi sevi izpauž un parāda, teiksim, kristīgā vidē, ja? Man ir diezgan nesadarīgi šajā lietā, ja? Bet viņiem es sadarbojos, un saprot, kas ir interesanti. Un tad man jautā, ko viņiem meklē, vai tu pats neesi tāds, ja? Tu jau meklē savu līdzīgos, vai ne? Es, kas paliek, it kā no sākuma tas izskatās tev nepiemērot, un tev vajadzētu it kā to faktiski nolikvidēt. Bet ziniet, kas ir, ko es nokonstēju? Šie cilvēki man ir bijuši par svētību, jo viņu attieksmi pret mani bijuši pozitīvi, un viņi ļauši man atvērties durvīm citās visvienos, ja? Un es tā interesanti, jā, viņš lieto tos savādnieks tev par labi, ja? Kur citi saka, tas ir pilnīgi labs, ko tu tur meklē, tad jau liekas, mums jau tev nevajag klausīties, tāpēc, ka tu tāds dīvais, tad līdz ar to pārs. Nē, es ar viņiem esmu skaidu valodu, un es no savas pārliecības neesmu atkāpies, viss mums ir bijusi polemika, un, zinām, veidā pārspiedušas dažādas jautājumas, un tā tālāk. Vārdien, mēs beigās galīgi nesapratāmies, tas ir fakts, vai ne, nu, darīt. Bet tas pirmais, tas arī ir laimīgi debesīs, viņš tur tagad danšs lai žoļā un priecājās, un kopā ar Dāvidu koklē. Labi, es tā bijušiņi tā, kā saka. Nu jā, galvēlēs. Nevajag ignorēt labo, kas izskatās kā slikts, o tā būtu pareizā formulējums, ja? Nevajag ignorēt labo, kas izskatās kā slikts. Būtībā viņiem ir Dieva cilvēki, vai ne? Viņiem ir Dieva cilvēki. Man jau teiksim tā, ja? Nu, kad es saku, man neinteresē, no kādas konfesijas tu nāc, vai no kādas baznīcas, teiksim, pagrabiem tu nāc. Man tas neinteresē galīgi un absolūti kādās sienās, tu sēdi un tupi uz kādiem pareiziem soliem, vai tie krapši, vai viņi mīkst, vai kādi. Man nav svarīgi šī gadījumā kas, vai ne? Man ir svarīgi, vai es tevi dzirdu Kristu, ja? Un cik lielā apmērā un dziļumā es to dzirdu, ja? Man tas ir svarīgi. Un es tev faktiski studēju, tāpēc, ka es saprotu, ja Dievs mani kaut kādā veidā mēģinājis saprast vispār galīgo spektru kopumā kāds ir Latvijā. Saprotiet, mēs runājam par Latvijas apmodu. Mēs runājam par Latvijas apmodu. Ceturtdien ir ļoti spēcīga sapulce Jelgavā, ja? To tiešām cilvēki ir, tur bija vairāk mācītāji un visam slavējušām bija ļoti, nu, zinu, Valcinti Šonaks tur vienkārši lēpājas tā, viņi nekad nevi redzēja, viņš lēpāja visu gitāru, kur viņi ņēmās pa gaisu, viss tā tur bija, vai ne? Bet tur cilvēki runāja par Latvijas apmodu, runāja ļoti atbildīgi un ļoti, vai ne? Un tas bija kaut kas ļoti vienojošs mums visiem. Tā kā Latvijas apmodē vajag visu kristīgo ģimeni, ja? Nu, protams, ka ne viss atcaucies, kādam patīk sēdēt tajās baznīcās, viņš turēt paliks un mums skatīsies kā uz dīvainībām. Nu, tad labi, jā, tā ir tā izvēle, ja? Bet es domāju, ka to, nu, ir kurā gadījumā šīs te procesi iet, un tas ir ļoti labi. Un to var manīt, ja tu neesi aklus, ja tu esi dzirdīgs, ja tu reizi, jā, kaut tiešā tievs kaut kā vītos, kā uliņas tā, ka beigās uz tā šāpu galvu viņi izvirzīsies, nu, pēdējais, kā saka, gājiens un būs pieteikt šitai pasaulē mats, ja? Tam vienīgais esam priecīgs, jā. Lai. Nākamais, tad, kad asfalts apsveic tavu kritienu, cer uz Jēzus, ka viņš ir tavs ārsts, vai ne? Kas tavs zilums, kā saka, no izviedinās, jā. Kāds ir teicis, ja, ka tad, kad tu krīt grēkā, tas tev negarantē mīgs piezemēšanos, jā, tas arī fakts, vai ne? Tad, kad tu tādī brīdī krīt, tad tev lidojam efekts līdz tam brīdim, kamēr tu atsities, vai ne? Tā kā vienmēr sakot, nu viņš ir tavs ārsts, jā, varbūt, ka tev būs diezgan smags tas kritiens iespējams, ja tu esi labi nolūku tāds ir pavadīts un tomēr kaut kādā veidā tu esi palaidis garām, jā. Ziniet, nomainiet spītību ar neatlaidību, tāpēc, ka es dažos redzu, ka faktiski cilvēki ieķerās tajā burtā un spītīgi uz to stāvu. Viņi vairs nav plastiski kristieši. Viņš stāv uz tā burta, es runāju pa burtu, vai ne, kas vispār nokala visu loģiku un tā tālāk, vai ne, un tas viss kaut kas tāds, ja. Tāpēc, tad, ja tas nestrādā atkāpies, met malā, tas nav vajadzīgs, nestrādā, pārbaudiet visu tās lietas, kas labs to paturiet, viņš tad pārbaudiet, nestrādā, nevajag, es neturos pie spītīgu un vēl attaisnot savu spītību burtu, ja. Es stāv ticībā, es stāv visu pasaulē, tā stāv rakstīs, jā, viss teiks, vai ne. Jā, tas ir 90 gados, to visu varēja to fenomenu klausīties pa visiem stūriem, tas skanēs pasturbīju iekšā tajā, faktīgi, barzā, ne, kā saka.
Es salasies visās grāmatas un tikai saka, es stāvu ticībā par tādām naudas summām, par šito naudu nāca šurp, pensējus un pavēl šitai šurp, šitā. Ziedināt vajag, jā. Tā man tu gāja apkārt savam žurnāla galdiņam 14 gadus, paklājā bija nomīt sev ceļš, un beidzot viņi saņem ticībā savu apliet, to savu veseli, to rezultātu. Es domāju, tiešām tās ir mans aizsnēms, tagad 14 gadus, nu labi, es varbūt mazāk man būs bieži ēlstīt, es iešu tikai 5 gadus. Jēzus Kristus brūcēm es esmu dziedināts, Jēzus Kristus brūcēm es stāvu ticībā, kad es esmu Jēzus Kristus brūcēm esmu dziedināts, Jehova Rafa es esmu dziedināts, Jēzus Kristus brūcēm tu esi par mani mīlis, Jēzus Kristus brūcēm es esmu mīlis, man stundi jāpaliek lūkšanās, Jēzus Kristus es esmu mīlis, nē, es esmu mīlis, jā, bet es tavām brūcēm esmu dziedināts, es stāvu ticībā, es esmu dziedināts, ak, sūt te kādu importētu evaņģēlistu, Jēzus Kristus brūcēm viņš man nociedēt, kad tu sāk dzīvot, jā. Kā tu sāk dzīvot? Es nezinu, paklausies, ja tu ir šitāds robots, šitāds lūdzēja mašīna, ja? Tev sirds nav vajadzīga. Mašīnā vajadzīga ir kaut kāds, ne kaut kas cits, bet mēs sirds. Un šitas trīs, nu tu biji galvenais, tu saproties, ja? Un beigās tu uzkāries, un tu vienkārši sāc kurnēt pret Dievu, ja? Tu dzird vai nedzird, kas tu esi aizgājis gulēt, un tu esi ausīm pielicis šitos tevi izšķiet, ja tu ausīs sēst, un vairs neko nedzird, kas tu dzird? Nu, labi, tā ir atsvišķi tāds, ka tu esi tāds. Nu, lūk, ja. Ziniet, kas ir interesanti attiecībā uz ticības jautājumiem, kurās mēs esam aicināti dzīvot, jau nav jautājums par to ticību, ko pārstāv šī pasaulē, ne, bet iet par augstāko ticības veidu, kas nāk no debesīm svētajā garā, un kas ir personificēts svētajā garā. Tad ziniet, kas ir interesanti, neatkarīgi no tā, caur ko tu ies, lai kā pretestība tev nebūtu, ja ticības spēks faktiski sagrauj visus mūrus un iet tālāk. Ja tas ir kaut kas tāds, ka tu Dievu garu svētā gara ticībā, ja svētā gara vadīts, un arī svētais gars, kas ir ticības gars, ja, tur rakstīts, ka ticība, kas ir nākusi no Dieva, piedzimtā uzvar pasauli. Vienmēr sakot, lai ko pasauli nekompletētu pret tevi, tas ticības spēks vienkārši to liet cauri. Ja? Un tu vienkārši jūti, ka tas neesi tu, ka kaut kas tevi ir vienkārši tāds. Ja? Man ir tāds viens formulējums. Ticība ir agresīvs miers. Ticība ir agresīvs miers. Tas ir tiešām miers, bet tāpat vēl agresīvs. Ja? Līdz kaut tev kaut kā ticībai sāk braukt augumā, ja tev mostās zvērs, ja? Tā labā nozīmē, saprotiet, un tu jūti, ka tu sev neuzpumpē, tu kāds vienkārši pamostās, vai ne? Un tā, ja? Tu gribēji man kaut ko teikt, lau norūts, vai ne, lai jūti sūt. Parasti mums jau laikam tāda ticība jēļņa, mē, tad nāk tas virs un tā, ja cūku bari nāk virsū, mē. Labais gans, kur tu esi, ja es esi jēļs, ja vilku vidū, ja. Nu, viens tās, viņam formulējas, kļūdās nāksies dzīvot un varbūt pat dzīvot ilgi, ja raksti mūsu izpratnē, mūsu, teiksim, dzīves veidotājiem un organizētājiem, kas mūs visu organizēja, raksti būs burts, nevis gars, tad vienmēr cilvot, es domāju, ka mēs nekur tālu netiksim. Jo burts, principā, nokāv gandariem prieku, ja, kur pārstāv, nu, jā. To gandariem prieku, kas faktiski nogalien tevī vēli, vispār, kā saka, sakot, Jēzus un Kristus, tu saproti, ka nestrādā, kaut kas nestrādā atkal un atkal, atkal. Mums tāds brašos teksts visu laiku māc, tagad šitā, vau, ejam lūkšanās, daramies, tur ņemamies, jā. Nu, redz, viņš saka Jēkabā, jā, 40 nemaldos, jā, kurā gadumā viņš saka vienu lietu, jā, tad, nu jā, to viņš arī saka, viņš faktiski noformulē, kas ir gudrība, un viņi ļoti faktiski tā, nu, pēc savas kanēm viņš ir 4.17, jā, ne, 3.17 Jēkab, jā, ka viņam cilkot, viņi ļoti saskanīgi ar mīlestību, kā mīlestības ar raksturo. Bet es tikai gribu pieķerties lūk pie viena tāda, nu, akcenta, jā, tie rakstīs tā gudrība, kas nāk no augšienas. Viņa nāk no augšienas. Un redz, un faktiski viņi var atnākt no augšienas pie tevis tikai tad, ja tu pats esi no augšienas piedzimis. Redz, un tad faktiski tā ir tavs svētība. Un tad viņš tev jau principā saka, ja lūk kāds gudrs cilvēks, ja tā ir gudrs sirds jau raksturojums. Tā vispirms ir šķīsta, miermīlīga, lēlīga, paklausīga, pilna žēlsardības, laba augļa, taisnīga un bezliekulības, bez izlikšanās. Tā kā ir tā, ja. Tā, ja. Nu, labi, to nekomentēsim. Tā kā ir gudrība no augšienas un ir gudrība no Elles dziļumiem, no kaut kurienes tur visur viņi nāk un kaut kur viņi te vrieda. Tā kā gudrība mēs tā saka, te operējam un kā mēs dzīvojam. Īsumā vēl varbūt, jā, bišķiņ pacietieties, jā, tāpēc, kad es te redzu uzstājos un tagad tikai nākošu, bet es kā visu piekrītu. Man ir viens tāds formulējums, kas man liekas nav slikts. Ziniet, kas ir interesanti, jā, vismaz man pieredze rāda šāda lieta. Es gribēju raudu dziesmu nolasīt, jā, tad visu papiņu šķiesim. Sagatavot lakatiņas, izdaliet saldatīgs lūdzu.
Jeremijs tagad paraudāsim raudu dziesmu mums te būs visiem. Ja? Nu, tas ir kā rīzē centrālā grāmata, raudu dziesmas. Nu, tad es saprotu, ka nu, reku itālu tavu izmisumu stundu. Ja? Te, no vieniem vārtiem līdz otriem. Ja? Te viss sākās laimīgi un te beigsies laimīgi, bet šita pavīda raudu. Ja? Raudu dziesmu. Te viņš saka tā. Ja? Viņš man iemūrēja, ka es nevaru iziet, viņš man ieslēdz smagās važās. Viņš aizprostoja manus ceļus ar lieliem akmiņiem, padarīja neejams manus tekus. Ja? Un tanāk sludinātais, un kas apgalvo pilnīgi pretēju. Staigā, ej, virzies, dari kaut ko, ņemies, ja? Es esmu iestrēdzis, ja? Es esmu ieslēdzis pārdu, bija kaut kur man tagad ir, man būšana tagad ir šitie ticība, man te tagad tā ir. Ja? Es nekur nevaru nekā, ja? Un man te māslēs eju. Ja? Taču dari kaut ko, citu ilte sēdēs tajā caurulē, vai ne? Nu, kā Jāzeps tajā trubā, viņš tur sēdē, vai ne? Un tā tā. Tā kā reiz tu nevarēsi neko izdarīt, ja Dievs tev tur iespūdēs, viņš man iemūrē, ka es nevaru iziet. Viņš man ieslēdz smagās važās, bet viņš ir šī dūļas, vai ne? Viņš aizprostoja manas ceļas ar lieliem akmeņiem padarīja neējams manas takas padarīja neējams. Tava izšķiršanās, tava personīgais kaut kāds ego, kas mēģinās kaut ko tur un bīvā mēģinās viņu attaisnot ar rakstiem un nolēt to būrtu, vai ne, un tā tālāk. Tu vienkārši izgāzīsies tikai tāpēc vien, ka tavs ceļš ir dotajā momentā iesprūdis, ja? Un viņš tā grib. Jo tādī brīdī, kad tu saproti, ka tu vairs nekur nevar paiet, ja? Tad parādās tavs īstais es. Tad redzot nāk ārā tavs īstais es, un tagad ir skaidri un gaiši, ja? Kā tu klieks, ja? Kā tu klieks, kā tu savus, kā skanēs tavu sirds, cik pareizi būs tajās apliecības formulās, saproties, bet cik ārā nāks patiesi izmisums, godīgums un tā tālāk. Un šitas Dievam man patīk, ja? Jo sagraus garu viņš neatstās, ja? Viņš nāks un darīs kaut ko. Savus sirdi viņš neatstās nekad, ja? Un savus sirdi retorika pavisam cik nekā tur mēs, kad esam tur kaun galā, tam mēs tur upu un aku, nezinu, ko tur vēl. Solis, kas spēc pirms atbilstošā laika, ir rīcība, kas aizgājas par tālu. Eju iekausties vēlreiz. Ja, redz, kas paliek, mēs ignorējam Dievu laiku bieži vien, un tur ir atkal zieps, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs pieļām kļūdus. Es gribētu dažus iemeslus, kāpēc mēs kļūdamies, ja, kas, kur tas iemesls. Ja. Mums ir tā visi pareizi, mums visi ir nokompletēts un tā tālu, bet mēs esam palaiduši vienu lietu, ja mēs ignorējam laiku. Mēs ignorējam laiku, kurā brīdī jānotiek kaut kādām konkrētām lietām. Man ļoti patīk Šapovalovs, ko es noklausījos, ja viņš teica tā, man, jums te visā pretinieki, mani ir tai skaitā, ir visi ja tur pareizie, vai ne, tur grēki un miesa tur, un sātans, un kādam tur vēl lāsti, nemās un pērās, viņš teica, bet man ir vēl viens pretinieks, un tas ir laiks. Viņš man pilnīgi spļaujuši sejā, ja tāpēc, ka tu zini, kam tu esi aicināts, ja, un tāpat laikā laiks nav pienācis, lai to varētu realizēties, ja. Nu, tad ko, jārespektē būs laiks, tas ir Dieva iestādīts laiks, un tu ne pa labu, ne pa kreisi, ja. Un tāpēc viņš, teiksim, tajā pašā raudu dziesmā tomēr dod ļoti labu vēstu, ja tur ir 26. pāns, 3. nodaļa, tas skan tā. Ir labi, atcerēsimies vēlreiz, tātad Dievs ir apmierināts, un tev tas nav par labu. Ir labi būt pacietīgam un klusāk garā cerēt un gaidīt uz tā kuma palīdzību, ja. Tad, kad tu esi iemūrēts un tad, kad tev ceļi neej, ja, tad viņš tev tomēr nav aizmirsis, ja, viņš tomēr tev nav aizmirsis. Un bieži vienīgi, teiksim, tā, ja tev paldies, ka es saprotu, ja, ka, teiksim, tādī brīdī, ka tu esi tā kā iemūrēts un tā kā bez maz vai man patīk par noā šķirsti, ja viņš tur sēdē tajā šķirstā visu ūdeņu vai beidz šlangoties, vai ne, viņš bija nosēdināts uz agarā kalnu. Un tur tāds interesants teksts nodaļas sākumā ir, ja. Un Dievs atcerējās noā, ja. Kas tu man bija aizmirsis vai ko, ja. Es sēžu vienā, kā saka, lielu tā tajā pasaules skatījumu, tās bija noā, viņam taču atvērās durvis un visu pasauli bija viņa kāja priekšā, vai ne. Bet Dievs nevēlta lietot šādās te vārds, un Dievs atcerējās. Ir tāds sajūta, ka laikam Dievs tevi ir aizmirsis, ka viņš vispār neinteresējās par tevi. Tu kaut kā dzīvo ikdienišu dzīvi savā tātei dzīves kambarī, ko kaut kas te notiek viens tās pašas sejas, vien tie paši notikumi. Par Jāze bija tieši tāpat, par Jāze bija tieši tas pats moments, vai ne? Ka liekas, ka Dievs, nu, tur es negribu jums kaut laikā vēt un atņemt, teiksim, ne, tālāk bija šītīgi, jā. Dievs saka, kļūts ir pirmākārtām, jā, garīgā spiediena dēļ. Bet Dieva gars nespiež nevienu, un Dieva gars nepanāk savus intereses vai savu gribu ar spiedienu. Svētais gars nav spiediena gars, svētais gars ir brīvības gars, ja? Viņš aicina mums brīvībai, viņš aicina mums viegli elpot. Ja? Ja, viss, ja kaut kas ir ar spiedienu, tad tās būs noteikti kļūt pieredze. Kļūtas būs noteikti. Ja? Ja tev kāds nāks virsū un tev, tieksim, sāks spiedzi, zini, jāiet uz ielām un jāsludina un jāliecina vai kā. Ja tas nav tavā sirdī, tad ir spiediena kā tā tu to darīsi, un tu būsi nepriecīgs. Ja? Tas ir pareizi, kā es pateicu, nepriecīgs, jā. Bez prieka. Tāpēc es negribu uzbāsties cilvēkiem. Viņš ir jāiedrošina, viņš ir jāiedvesmo, viņš ir kaut kā. Un ja viņš negrib, tad nevajag to vajag respēt. Tāpēc, ka tas ir Dieva cilvēks. Nu, tas ir Dieva cilvēks, nu nevajag uzmāties. Garīgais spiediens. Mēs jau pieminējam par to, ka gudrības trūkuma dēļ. Tā lai nekompetenti saprast objektīvu, tā ir nekompetenti, tas ir gudrība, ka trūkst, tā ir nekompetenti saprast lietas objektīvu, ja rīcībai sadarīga apziņa trūkst, jā.
apziņu un rīcību, nu tāds, tas klubsavietība. Nākamais, ziniet, tas ir vēl viena lieta, ja kārdinājumā ir labo. Kārdinājumā ir labo, kārdinājums ir labo, ja, un tas zinām veidā panāk savus rezultātus, jeb savus sekus. Ja. Tu tiec kārdināt savu labo, darīt kaut kādu konkrētu somu, un tāpat laikā tas nav Dievu gribēts. Un tagad saprast vienu lietu, kārdinājumu savu labo un Dievu garu vadīt, tā ir kā saka prasa pieredze. Prasa pieredze, lai saprast, ne, tas ir kārdinājumu savu labo. Jūs zināt, ka tāds lietas cita ir ļoti daudz piemērs pieminēt, ja, bet mēs viņus atkal izlaidīšu. Es tikai uzsveru to svarīgāko šajā gadījumā. Tā ir izprast atšķirības ar svētā garu vadību un vilinājumu vadību. Un tā ir gūstam tikai pieredze, kas ir jau ir pilna kļūdām un neveiksmēm. Nākamais tā ir nepacietība. Tātad es jau teicu, solis, kas spēc pirms atbilstošā laika rīcība, kas ir aizgājis to tālu. Ja tu, teiksim, seko, ja tu apsteidz Dievu, un Dievs paliek aizmūrē kā visu lietu sākums, ja, tad būtībā tas tavs nepacietības solis ir principā aizgājis to tālu. Ja. Atgriezies atpakaļ un ieņem savu vietu, ja. Ieņem savu vietu rindā. Nepacietības dēļ. Steigi dievvadībā ir svešs. Tas, ka kaut kas notiek tūlīt, nenozīmē, ka tas notiek steidzīgi. Tas arī būtu jāsaprot. Steiga ir ceļš. Nu, paklausies, es tomēr man liekas labu atziņu. Nu, paņemiet, nofiksiet. Steiga ir ceļš, kas ved uz pavirši notēmētu mērķi. Steiga ir ceļš, kas ved uz pavirši notēmētu mērķi. Es nesteigšos vispār, ja tu gribi kārtīgi, es savā laikā biju tur, tas šāvies arī. Nu, daudz cīnieks, vai ne? Tad tev vajag laiku, lai notēmētu labi, vai ne? Pareizi, nesteidzies. Paņem uz graudu ritīgu, vai ne? Ziniet, man nāca vien tāda atziņa, es varbūt apsteidžu bišķi notikumus, ko es nesāku, bet es domāju, ka tā būs laba atziņa. Un tas ir spēcīgs arguments. Spēcīgs, es uzskatu, arguments. Ieklausīsimies bišķiņ šajā aspektā. Ja? Jūs esat dzirdējuši tāds teksts kādreiz no sludinātājiem, es viņus esmu dzirdējis. Ja jūs neesat dzirdējuši, es jūs iepazīstināšu tiem. Un proti, vienot sakot, tev ir kaut kāds aicinājums tavā dzīvē, un Dievs tev dod vienu iespēju. Un kaut kas ir patraucējis, tu neesi pieņēmis lēmumu, tas ir pagājis garām. Šī iespēja ir aizslīdējusi tev garām. Ja? Un tad, laikā tevī dzīvo reāls lietas, saprotiet, un šo iespēju tu esi palaidis garām. Sātans ir faktiski tas draņš, kas izmanto šo iespēju, lai tagad gāstos tev visu ar nosodījumiem. Tu redzi, jā, un tad to tu vēl nevis kā sātana balsu atšifrē, bet tu viņu atšifrē kā Dievu balsu, vai ne? O, Dievs man neatminās, tu tāds, vai ne? Es taču tev devu iespēju, tu paliek garām tā tālāk. Nu labi, man vēl te, manā buhalterijā vēl te izdāršas iespējas, jā, es tev dodu otru. Es tev dodu otro, vai ne, kā saka. Un tagad atkal tu tā kā saka trīs un reiz, tu klausies pareizos pretķotājs, lasi jocīgas grāmatas, vai ne, kā saka, un tu atkal palaidi garām iespēju. Un nāk bargais Dievs vēl un izskatā vai otrādi, vai ne, kā saka, un tādī brīdī gāžās tev visu ar nosūdījumiem, tu esi palaidis garām iespēju. Un tagad ir vēl viena iespēja tev, ja, un arī tu esi palaidis garām. Un tagad, vai ne, visvarnais Dievs, ne ar ko neierobežoties, pieši viņš saka, zin, tu esi izsmēlis visu savu, kā saka. Visu savu to, kā un savu to iespējas, vai nav vairāk, man baigs iespēja nav, ja. Ja kāds cita, tad es to nedošu tevi, es iedošu viņam, ja, tā tālāk, ja. Un tad ir čau, vai ne? Es dzirdēju viens sludinātājiem, viņš darbojas Rīgā, un viņš teica tā, viņš saka, lūk, es sapratu, ka tā ir mana pēdējā iespēja, un es pacētos, tāpēc es izdarīšu šo soli, un es ieliku pēdējā vagonā vēl, nu, lai nepalaistu garām šo. Viņš uzskatīja to, ka Dievs teica, jau skan greš, jo, ka tā ir mana pēdējā iespēja, un es tad izmantošu šo pēdējo redzēt iespēju, vai ne? Visiem mēs pienāk gals, tikai ar dažiem Jēzus, un labi. Ziniet, kas ir interesanti? Lūk, paskatīsimies, un kas ir ļoti interesanti. Tas ir 11.29 romiešiem, un viņš saka skaidru gaišu. Neatceļam ir Dieva žēlstības lēmumu, jeb dāvans, un viņa aicinājums. Neatceļam. Nekas nevar būt atcelts. Pat arī tā, ka tev tas sludinātājs nepatīk, un tu skaties, ka viņš ir dīvains un jocīgs un tā tā, bet tu, kad tu redzi uz viņu svaigim, tad tu saproti Dieva žēlstību. Tu saproti Dieva žēlstību uz šito te jocīgo, vai ne? Un tad tu to respektēji, saproties, ja? Jo neatceļam ir šie te aicinājumi, neatceļam. Viņš vienkārši ir. Viņš varbūt tas smēķētais stūr, vai varbūt pat, es nezinu, ir lielie, kā saka, ģenerāli sludinātāji, kas viens bija tāds saimnes, kā viņa uzvārds, bet viņš faktiski netika ar sev galā, viņš vienkārši nodzēdās, ja? Un tad pēc viņa nāves, tas vienkārši pēc tam atklājās. Viņa atrada mirušajā viesnīcā starp pudelēm, ja? Viņš bija nomirs, ja? Viņam tāpēc laikā bija milzīgas auditorijas, ja? Es aizmirs, kā viņš sauc. Nezinu, bet nu ir viena grāmata uzrakstīt par šito. Bet viņš bija svaidīts, saprotiet, un tāpēc laikā viesnīcā viņš nodzēdās, ja? Viņš bija svaidīts, ja? Viņš bija karalisks svaidīts, ja? Fantastisks. Tāpēc viņi neatceļam šie tie aicinājumi, neatceļam, ja? Un tagad ir interesanti. Te ir viena iespēja, pagājis garam. Paiet laiks, iedot tev otro iespēju, atkal nekā. Labi, es tev pamīcu, es tev izstrādāju, skatos, es tev testēju, nu labi, es tev došu trešo iespēju. Ja? Un atkal tu muļa tāds, ja? Nekā, ja? Sauta nāca apsūdz viņu, ja? Viņš te netiek galā šitas čoms, vai ne? Nodragā viņu kārtīgi, varbūt kāpjēksies, vai ne? Apsūdzētāji, brāļi apsūdzētājs nāk, vai ne? Kā sāk, un nā bībala rokās, vai ne? Un vanda tev gar zemi, vai ne? Nu labi, tas tā.
Bet redz, kas paliek, ja aicinājums ir neatceļams, ieklausieties uzmanīgi, ja aicinājums ir neatceļams, ja? Ja viņš ir neatceļams, kāpēc tam aicinājumam saglabāties, ja tu esi palaicis visu iespējas garām? Kāpēc viņam saglabāties? Kāpēc viņam saglabāties? Pareizi? Ja viņš ir neatceļams, tas nozīmē to, ka Dievs dos vēl iespēju, un vēl iespēju, un vēl iespēju, un pagaidīs un dos vēl iespēju, līdz kamēr tu beidzot nonāks tajā punktā. Ja? Es neticu šādiem tev viedokļiem, kā faktiski, ja tu esi izsmēlis visu aicinājumu iespējas. Ja? Tas ir nonsens totāli. Nākamais apako cilvēku saskrīmes, un ko viņam liekas, ja nu es Dievu nesadzirdēšu, ja nu es kaut kā palikšu. Nu, ziniet, tas paliet, ja? Mums nav aicinājums uzminēt Dievu kā rebus, ja? Ko tas nozīmē, kāda šī tā zīme, kas tas var, ko tas varētu būt. Es gulēju naktī sapņā, kaut ko tas varētu būt, tev nav kaut kāda sapņa skaidrošanas, varbūt talants, ja? Ko tas varētu būt, mocies, un neko tu pie skaidrības tu netiec, ja? Ja? Tu rakstīsi, ka Dieva vārdi ir skaidri, viss ir skaidrs, ja? Un tā. Joyce M. Meyer, viņš pateica, ka viņš teica tā, Joyce uzdev šo te jautājumu. Un viņš teica tā, Dievs, ja, es tev pateikšu tā, ka tu sapratīsi. Ja. Nav problēma. Bet man ļoti patīk Šapo Valo piemērs. Un tas, man liekas, ļoti iedrošinājušies līdzgalīši, tāpēc, ka man viņš tiešām patīk, un es viņu ņemu savā bruņojumā, tāpēc, ka tu loģiks bija vienkārši, nu, simtprocentīgs. Ja. Šapiņš teica tā. Jā, mēs viņu par Šapiņu saucam. Viens sakot, ja, es esmu mājās, man ir trīs stāv māju, un man vajag manu dēlu Denī, vai ne? Un es esmu Denī, hello, vai ne? Nekur, viss māja, mēna plus, neviens nekur nekustās, ja. Vai, man vajag Denī, es izēju ārā pārlāk, man viņš ar sunu rotaļās, vai tur kaut ko spēlējās, ja. Skatās, Denī, jau, kur tu esi, Denī, Denī, nav, nav, nav nekur nekā, ja. Un tagad tā, ja. Un tad viņš sāk meklēt mājā, kur tur ir uzkāpus trešo stāvu, Denīs ir uzlīts uz ausīm, saproties, un dubli bugi, vai ne, viss notiek, ja. Viņš nedzird tajā balstu, saproties, ja, viņš ir iesūsinās ar kaut ko citu, vai ne. Tu dzird visādas citas balstu, bet tajā balstu, kad tu nedzird. Man patīk lūk šo secinājumu. Ja man būs vajadzīgs mans dēls, es to māju izvandīšu, vienkārši riņķi apgriezīšu, bet es viņu dabūšu, ja. Es viņu dabūšu, ja. Un es tās klaps no tām ausīm noņemšu, un Denī, vai tu man dzird vai nedzird, ja. Tā kā man tas iedrošina, es nesaspringšu, ja? Es esmu cilvēks, kas viņu tagad faktiski mācās, ja faktiski manī nocementējās pārliecību, nesteikties Dievam pa priekšu un gaidīt. Tas nav populāra karizmātiskā vidē, ka tevi deksmi tīpaši, ne? Nav populāra. Es esmu nolēmis gaidīt, jo tad, kad Dievs tevi nepavad uz tādiem pārsteidzīgiem soļiem, ja tev nav nekāda gandarījuma, ir tikai troksnis, ja? Un ir tikai šķietamība, bet gandarījuma nav iti nekāda. Ja? Nākamais, kas ir, ja? Tāpēc ļoti veselīgi nomiet. Nomiet daudzam, lai tu dzirdētu labu Dievu. Ja? Emocionāli pārpastās dievvadības dēļ, ir tīpaši sievietēm ar tām ir problēmas. Ja? Viņas ir emocionāls būtnes un viņas bieži vien emocijas nopielīdzina garīgiem, kā saka, garīgiem kaut kādiem teiksim, pārdzīvēm, bieži vien liks emocijas. Exaltētas emocijas nereti ir putekļi, kur sacēluši pasaules nervozie nemieru vēju. Ja šiem vējiem klausām, tad topam nesti tūri, kur neveiksim lamats medīs savus upurus. Ja emocijas demonē pār gara nosvētību un mieru, tad esam ieguvuši dzīvē mudinātāju, kas smelo, ka pārstāv Dievu gribu un vadību. Nākamais nepamatot baili rezultātā. Ja? Es viņu pārlecu, tur var daudz ko runāt, bet lai paliek. Nepamatot baili rezultātā. Ka nu tu tad palaidīsi pēdējās iespējas garām, lai taiskaidā. Redziet arī sevi savu nosodošo dēļ, sevi esošo nepilnību dēļ, ja mēs arī pieļaujam kļūdas, ja neraugoties uz to, ka pat pilnība Kristus persona ir mūsos, ja. Un tā, tas ir atkal jautājums par mīlestību, ja. Es eju tālāk, ja nākošais, tie katrs punkts, ko es tagad nosaucu, viņi ir izvēršami ļoti plašā tematikā, ja, skaidrojušam, bet es tikai uzskaidīšu tos parametrus, vēl tie daži palikuši, un proti, ja, es, protams, saprotu, ka saraksts nav pilnīgs, bet nākamais, kas mums liek darīt kļūdas, ja tas ir neesošā precedenta. Ko nozīmē precedents, es iemācīšu skaidrību. Precedents tas ir gadījums, kas noticis agrāk, lai kalpot par paraugu vai attaisnojumu rīcībai. Tad ir piemērs, uz ko es varu balstīties, ja, un viss, un tas man attaisno it kā faktiski pret soli. Bet ja precedenta nav, ja nav. Un tagad tev Dievs aicina, vai tā bija precedents, ka tur, kā saka, zvejnieki soļo pa dīķiem, tā teikt, mierīgi svilpodam un zvejo zivs bez laivām. Nebija, tas nebija precedenti, pareizi Pēteri nāk čupjā. Ja tas es tur tad saku, lai es nāk, jā, viņš saka, jā, nāc, jā. Un tad viņš spēja, bet precedenta nebija. Nebija, uz ko atsauties, jā, viņš vēl nebija redzējis, ka Jēzus staigā. Ā, tad jā, tad viņš staigā, tad ūdens, viss pareizi. Tu iedomājies, nav precedenti, jā, hopā, viņš aicina pa kaut ko, kur vienkārši prāts uzkarās, kas tā liet. Pasauli to ceļu neiet, bet viņš tev noasfaltē ūdeni, lai tu varētu iet, jā. Tā ir tev pārākuma lieta, vai ne? Un atcerieties vienu lietu, ka pazemība noteikti pārāk par lepnumu, jā. Absolūti pārāk, jā. Tāpēc, kad lepnums tos augstums, kuros Dievs tev ieceļ, neiekaro, jā. Un neiekaro un nevar iekurt nekādā veidā. Tas ir simpli. Tā viņa tur galvā ienāk. Nākamais.
Nu jā, Dieva vārda burts, tā ir atkal plaša tematika, bet es domāju, ka tas burts faktiski, jā, ir nu, tāds huligāns, tāds bandīts, jā, godīgi sakot, tas mūsu tajā apziņā faktiski lietas, nu, nu banda nepajokam, jā, un mums ir tajā ziņā ir... Ir grūti sekot Dievam, ja kalpotāja rindā sevi redzi kā pirmo, atdod savu vietu pirmajam un sekot tam, kā pēdējais, kaut gan avangard frontē esot, jā. Pareizi, man bija viens tāds spredīts arī, vai nekas, mēs esam tādā rindā, ja tā var izteikties glābsti savā laikā un tā tālāk, mēs ejam šo te ceļu, bet to kā vienots organizms mēs ejam, bet ja kurā gadumā katrs ir savā pozīcijā. Bet zini, ko es sapratu, ja tur jau tas kalpo, tam jau lietas notiek, kā tu esi šeit, ja tu zini savu aicinājumu, tas jau tur notiek, tas jau tur rūts, ja, un tur ir vieta vaļā viss, vai ne? Bet es sapratu vienu lietu, ja viņā dzīvo tas pats, kas ir pirmais un pēdējais, un manī dzīvo tāpat, kas ir pirmais un pēdējais. Par ko man sapraukties, ja? Mēs esam vienādi notapsēti, ja? Pilnīgi un galīgi. Un līdz ar to tas tavai augstprātībai, ja, kā saka, noliek, kā saka, novīdzina horizontus, ja tā vēl izteikties. Ja? Nākamais sakal, vai ne? Nepilnīgs atziņas un mācības dēļ. Korintiešiem saka, ja, nu, tas ar to mēs būtu svarīgi uzsvērt. Es tūlīt beigšu. Es jūs vairs nespīdzināšu, es saprotu, ka visiem vajag vīniņu, vai vien daudziem vajag vīniņu, bet, nu, varbūt iedosim arī maizes. Šitas te... Pirmā korintiešiem 13.9. Jā. Šitas ir spēcīgs teksts, jā. Tas attiecās arī uz mani šobrīd. Ir rakstīts tā, jo nepilnīgi mūsu apziņa un nepilnīgi mūsu mācība. Protams, ka šis uzskaitījums ir nepilnīgs un varbūt mani interpretācija ir nepilnīga, bet nepilnīga. Bet ziniet, ko es padomāju? Ev, ja ir nepilnīga man mācība, un ja es klausos nepilnīgā mācītāja, kas mēģina pasludināt pilnīgo Jēzus Kristu, viņam ir nepilnīga mācība. Tas zin, kas paliek? Nepilnīga mācība var veidot arī nepilnīgu ticību. Nepilnīgi ticība, kurā ir kā mums būtu jādzīvo perfekti, vai ne, ideāli rezultatīvi. Un redzēju, tāpēc mēs kļūdīsimies, ja tu notic tev kaut kādām tur lietām, kas būtībā uz tavu sirdi nekādā veidā nenostrādā, bet tu ar intelektu, ar prātu viņu pieņem, un tad mēģini idealizēt savā dzīvē, tu kļūdīsies. Ja? Ja tas nav aizskārs tavu sirdi, ja? Tad nepilnīga mācība veido tevi nepareizu ticību, ja tā izteikties. Nepilnīga ticība, ja? Mīļi rīzā būs vairāk kā galvu pieņemta nekā sirdi faktiski izvēlēta ticība un virzības. Ja? Un es domāju, ka šajā punktā problemātikas ir diezgan visā baznīcas spektrā. Visā baznīcas spektrā. Vai harizmātiskā, vai reliģiskā, neatkarīgi no tā, kur kartus tur atrodas, kas ticībā cenšot dzīvot. Ja? Nepilnīgas atziņas un mācības dēļ, ja tā ir, tad nepilnīgi ir arī mūsu ticība, kas piesārņota muļķīgām idejām par patiesību. Apzinoties nepilnīgu ticības lietās, mēs kļūdīsimies tā vai tā, taču nezaudojiet Kristus mīlestību, kas ir uz mums protams. Un tā arī, protams, ja kā nepilnīgas mīlestības dēļ, un nepilnīgā mīlestība, ja kā saka, nevar aizzināt bailes, ja pilnīgā mīlestība aizzināt bailes, un tur atkal vesels spektrs, ja. Nākamais un pēdējais. Lēnprātības un miera deficīta dēļ mēs pieļaujam kļūdus. Lēnprātības un miera deficīta dēļ mēs pieļaujam kļūdus. Jo mieram mēs esam aicināti, un tāpēc jāsaka, ko būs mieram, ja. Gribās gan pateikt šito te visu Matei 5:5. Svētīgi lēnprātīgi, jo tie iemanto uz zemi, bet tas ir tā kā apsolījums. Tā kā no sākuma jābūt ir lēnprātībai, tas grieķu vārds ir prautis ļoti interesants, un viņš principā... Ziniet, kas ir lēnprātīgi, tas ir ļoti spēcīgs formulējums, ieklausties tiem, kā tas ir svarīgi un būtis. Es tūlīt beigšu, Andri, es tūlīt beigšu, paklausties uzmanīgi. Lēnprātīgi iemantos zemi, iemantos apsolījumus, iemantos to, ko Dievs ir apsolījis. Tad iepriekš viņš tāpēc izstrādā lēnprātību, ja pazemīt tevi, ja, šo te padarību, ja, lai tu nepretojies dzīvē, lai tu faktiski ļauj visām lietām notikt, apzinoties, ka Dievs ir uzvarētājs visās šajās procesos, un tāpēc tu nesasniegs. Lēnprātīgi tev pasargās no visādiem kaut kādiem nepareiziem sitieniem, vai kaut kādām apsūdzībām vai kaut ko tamlīdzīgu. Bet lēnprātība ir spēks, kas tiek kontrolēts, super apgalvojums. Lēnprātība ir spēks, kas tiek kontrolēts, saprotiet? Tu gribi un tu to kontrolē. Tu to kontrolē, tu saproti, tu nenorausies no saites, tu izmanīsi visu šīs lietas, tu sāc saprast, kā apstākļi pulsē, kā viņi notiek un kā tas viss ir. Man gribās vienkārši par lēnprātību, ja, ļoti spēcīgs formulējums ir vienkārši te ir viens tūkojums, ja, ko es izrakstīju tev un paklausties uz. Es jau uz beigām, tik pat jau kā finiša taisa. Paklausies. Cilvēka svētība ir tā, vai aizbraucas tur? Vēlreiz, cilvēka svētība ir tā, ja tas dusmojas, tā ir lēnprātība, dusmoties var, lēnprātība dusmojās, interesanti. Tad vēl atsakot, cilvēks svētība ir tā, ja tas dusmojās pareizā laikā un savā vietā nekad nedarot to bez pamatot iemeslu. Restīvi es saku, ka Dieva dusmas ir cilvēku dusmas, un tās Dieva dusmas ir savas par samtainām dusmām, bet lai nu paliek. Svētīgs viņš ir, ja Dieva vadīts pilnībā kontrolē savus sev piemītošos instinktus.
savu sev raksturīgo miesas iesvilšanos un neapdomīgo deksmi. Svētīgs ir cilvēks, kas savā pazemībā apzinās savu nespēku un nesapratni ļoti daudzās lietās. Tāds cilvēks ir kā karals starp cilvēkiem. Tas ir Barkley tulkojums, jā. Nezinu, tas jums kaut ko izsaka. Nu labi, es teikšu tā. Kļūdieties veseli, esiet svētīgi savās kļūdās, tad es jums būšu interesants, kur es jums šodien stāstu. Kamēr jūs te plivinieties, ja jums tā liekas, nu ko tas šis te stāstu? Vēl viena vieta, ja Dievs grib tev nolikt kaut kādās virsotnēs, kur čūskas vairs nelien, tu saproties, tas nozīmē to, ka patiesībā tikpat liela, cik ir tā virsotnes, tas augstējais punkts, tikpat liela būs tava bedre, ja? No kuras tev viņš cels ārā, saproties, jā. Un katram tās bedres ir dažādas, jā. Vienam dziļāk, vienam sekāk, vienam dziļāk, kā nu kuram. Attiecībā uz aicinājumu, tu saproties. Tā ir ne jau visi iestām elšausmām caur, kuram tādam būs jāiet, jā. Man ir tāds viens formulējums. Pazemībai piemīt pārākums, kuru ienīst lepnums. Pazemībai piemīt pārākums, kuru ienīst lepnums. Savukārt arī pazemībai jāienīst lepnums, jo Dievs tam pretojas tam lepnumam, jā. Dievs ir pār nevis pret, tāpēc pazemībā pastāv droša garantija, ka tā arī ir. Lai būtu pār mums, Dievs sauž mūs, lai mūs aizvestu uz virsotnēm, kas domāts ir tikai un vienīgi pazemīgiem cilvēkiem. Ja tev sāp, tad es apsveicu to. Es pat neaizlūkšu, lai tev, kā saka, būtu anestezija no Dieva. Viss sāp kārtīgi, tāpēc ka viņš tev gatavojas celt tur kaut kur, kur cita netiek. Ne par to runa, jā. Ja tu te domā, ka tev viņš te, tu te grib būt baigais pārtīzers vai kaut ko tam līdzīgi, es nezinu, jā. Man liekas, ka pazemība ir viena lieta, kas faktiski vienkārši līdz kaulam ienīst lepnumu. Vienkārši līdz kaulam, jā. Ka tu jūti, ka tur lepnums kaut kur sāk, tu vienkārši nevar dūšu. Un tā ir laba lieta. Tie ir veselīgi cilvēki, kas ir pazemīgi, jā. Un tas nav apkaunojums. Pazemīgs ir stiprs cilvēks, jā. Stiprs, tāpēc, ka viņš ir Dievā stiprinās, viņš ir pilnīgi atkarīgs no Dieva. Šitie visi, kas tur domā, ka viņi tā gada visu kaut ko bez Dieva, jā, viņi jau izgāžās tā te pie pirmā soga, jā. Stulbā pasauli, gudrās debesis. Nomai viena rota. Debes tēmas, es tev pateicos par pacietību, par pazemību, par atvērtību. Es tev pateicos par nogurumu, cik nu tur ir iegājis, tik ir iegājis Dievs kungs, vai nu arī būt kā būdams Dievs. Bet tad rāzņā es tev ļoti lūdzu. Šeit ir patiesības pulks visām šodienas notikumā tēmas. Es tev pateicos, ka sirds deg, ka sirds slāps pēc tevis, ka sirds atsaucās tev Dievs kungs. Un viņš patiešām grib redzēt tevi notiekam Dievs. Tu esi mūsu notikums, tu esi mūsu liktais, tu esi mūsu dzīvesveids, Dievs, kungs, tu esi mūsu dažādība, tu esi mūsu daudzveidība, Dievs, un es lūdzu, kungs, lai tavs dārzs smaržo, lai tavs aicināto dārzs smaržo, Dievs, kungs, lai iekrāsojās, Dievs, kungs, interesantās dizainētās krāsās un formās mēs, Dievs, ir tev ļoti lūdzu, ka mēs nekopējam cik, bet Dievs, kungs, mums ir viens ūdens, no kā mēs pārtiekam. Mums ir viens uguns, kas mūsu Dievs kungs iekurina, Tēvs, es tev ļoti lūdzu. Mums ir viens godīgs mākons, kas mūs pārsēdz, Dievs kungs, un es lūdzu, Tēvs, vai patiešām šis godīgs mākons saprot kopā ar tavu draugu, Tēvs. Es tev ļoti lūdzu, lai cilvēki, Dievs kungs, atverās taviem plašumiem, atverās taviem dziļumiem, mans Dievs. Es tev ļoti lūdzu, lai baznīcā, Dievs kungs, patiešām būtu karsta vēlēšanās atsaukties gudrībai, Tēvs. Un faktiski darīt visu iespējamo, Dievs padodoties Tev, lai Tu veidotu baznīcas sirdi, baznīcas rakstu šeit Latvijā, Tēvs. Tāpēc, ka baidzīgi ir labas sirds, spēcīgas sirds, kas ir kalna galā tā, ka mēs varam atnest un pieredzēt Latvijas atmodu vēlreiz, Dievs. Es tev ļoti lūdzu, sagatavo šos cilvēkus, sagatavo mūsu visus, mans Dievs. Ja mums ir kopa prieks par visu to, ko tu dari, mans Dievs, ka mēs galvojam par tevi, Dievs, kungs, nevis par savām spējām varēšanu, Tēvs. Es tev ļoti lūdzu, vienkārši nolīdzinu līdz ar zem, Dievs, kungs, mūsu varēšanu un spējas, mans Dievs. Es tev ļoti lūdzu. Pārvērt, Dievs, kungs, savu baznīcas kapsētā, Tēvs, lai tur vaktīts varētu notikt augšām celšanās brīnums, Dievs. Es tev ļoti lūdzu, lai mirs pīšu, Dievs, kungs, kas vēl kaut ko neskapēc grib, Dievs, kungs. Atdosim, Dievs, kungs, pīšu tiem, kam tu tiem pieder, Dievs, kungs, pēc pareizības, Dievs. Bet patiešām mudina un uzspridzina mūsos savu svētumu, Tēvs, Jēzus Kristus vārdā, es tev ļoti lūdzu. Un to cilvēkiem gandarījot cerību, Dievs, kungs, mēs ejam pretī, Dievs, kungs, tām visotiem, kurš tu esi nostraucis pēc mums, mums, Dievs. Tu esi alpīnīs, Dievs, kungs, svētais. Un mēs patiešām zinām, Tēvs, ka tu visus cilvēkus savus ved uz augšu, Tēvs. Mēs esam viena kalna, Dievs, kungs, alpīnīs, Tēvs, un pateicību Tev par to, Tēvs. Es tev ļoti lūdzu. Piepildi, Dievs, kungs, šo vietu ar svēto garu, Dievs. Piepildi, Dievs, kungs, un lai plūst pār, Tēvs, ka mēs nespējam to vairs saturēt, Dievs, ka vienkārši plūst šīs svētības ūdens un šīs svētības eļu, Dievs, kungs, caur mums un pār mums, Dievs, par svētību citiem, Tēvs. Jēzus visu vārdā, lai svētīts ir Andres, mans Dievs, lai svētīts ir viņš, ko viņš dara, mans Dievs, lai svētīt ir viņa sirds, mans Dievs, lai svētīt ir viņa deksma un vēlēšanās kalpot, mans Dievs, lai tā tiek, Dievs, mums visā tā ziņā koriģēta un korektēta un tā tālāk, lai viss Dievs mums izlīdzinās tā, ka viņš iet tālāk un virzās tālāk, Tēvs, Jēzus visu vārdā. Par katru no šiem dvēseliem, kuras es šodien redzu, Tēvs, es lūdzu, lai viņu liktenis notiek.
lai viņa liktenis notiek, lai cilvēki Dievs mums patiešām ir iegūst to gandarīju punktu, sasniedz to gandarīju punktu, kurā viņa patiešām beidzot pieredz tā lietas un realizācija Dievs. Es tev ļoti lūdzu, sveiti katru Dievs. Es redzu, cik fantastiski laikams un labs un labestīgs tu esi pret saviem cilvēkiem, Dievs, Jēzus Kristus vārdā. Tu neesi mums pārmetums nekādā vadībā. Tu esi mums miers un iedrošinājums. Tu esi mūsu cieņa, mans Dievs. Tu esi mūsu gandarības Dievs, kungs. Tu esi mūsu dzīvības avots, Tēvs, visā, Tēvs. Es tev ļoti lūdzu. Enerģizē Dievs kungs, vienkārši enerģizē Dievs kungs, patiešām, ja es visu vārdā savu svēto Dievs kungs organismu Tēvs, es tev lūdzu. Paldies Tev, Jēzus, es vienkārši sviešu šos labos ļaudus Dievs kungs un manas sirds ir viņiem, paldies Tev, Dievs. Amen, visu. Amen. Jūri trīs jautājums, var? Varbūt jautājums, es nezinu, kā ir jautājums? Jā. Nu, tad jā. Nu, pat trīs teikt kādu studinājumu sielām, kad kāds motivēja viņu, kad nedrīkst uzspiest. Jā, nedrīkst. Tāpēc, ka ir aicinājums. Pagaidu. Ir aicinājums. Pagaidu, paklausies man, jā. Pastāv aicinājums. Ja ir aicinājums, tas nozīmē, to seko man. Ja ir uzspiestība, tas nav aicinājums. Jā. Tā ir uzbāzība. Un Dievs šādas lietas neakceptē. Ja šādu rīcību ir tādu metodiku, viņš neakceptē nekādā gadījumā. Ja tev uzbāžas un tu jūti to kā spiedien, ja, tad godīgi sakot, nu, nekas nebūs. Un man, es zinu to, ka Dievs tāds nav. Es sen esmu iemācījies vai interesēt lietot no 10. Gadu sākuma. Es nezinu, kāpēc tas man atnāks. Bet es saprotu, ka cilvēks ir aicināts brīvībā. Man nav tiesības šo brīvību kaut kādā veidā ierobežot. Man ir jāsargā tā brīvība. Saprot? Man nav tiesības uzbāzties tiem cilvēkiem. Lūkas ir svarīgi. Tagad to formulēt, jūs apmeklējam un daudzreiz uzveicam tādām saucamām mājas grupiņām. Jā. Un kad notiek vārdu apspriešana, kad es saku, ka Bībelē teiks, ka jāiet ielās un jāevanģelizē, viņi atkritās no tā. Nu, vēl viena lieta, nē. Protams, es arī, Joyce Meyerāties, es neesmu aiznāt uz ievām, jā. Mans galīgais tā jūs Marks Metz salārtais. Bet ne jau visi. Pagaidu, nu, jā, protams, bet mans Marks Metz salārtais, viņš teica, viņam jautā, kāpēc ne uz ievām, kāpēc neslīd. Nē, es to kādu sākumā, ka visi bija, zinu, apmot, tiešām bija apmot, vai ne? To mēs atsakāmies, vai nepareiz vien normāli, ne? Un lūk šitās no lietas, jā. Viņš teica, nē, Dievs man neko nav teicis, un tā ir pārējais pozīcija. Man pozīcija dotē momentā ir šeit, bet tā ir mana pozīcija, tu saproties, jā. Es zinām veidā, es saprotu, kam es esmu aicināts konkrēti, un principā mans uzdevums ir dotē momentā virzīties uz to Dieva tautas daļu, jā, kur jau ir pieredze, kur jau ir kaut kāda kompetence, jā, lai patiesi, nu, vēl kaut kādā veidā, vēl tur vai ne, tur paplašināt un tā tālāk. Man ir ļoti grūti sludināt, teiksim, absolūti miesiskiem kristiešiem. Man tie aicinienā pestīšanas armijā, tur jau tur vidzemē, ja. Un tur ir tā, kas sanāk kopā, nu tāds labs pasākums, ja. Bet slāpes uz tām vietām nav, ja. Un man ir grūti sludināt tādiem cilvēkiem. Un tu es varu evaņģelizēt, tas nav problēma. Man klases biedri no pat nesen atgriezās uz ielas, es viņus satiku, ja. Es viņus reiz, kāds ar tiesvietu noliku, un mēs uz buļķīšu tā teikt aizlūzām Dievu, to viņi visi dimbā, ja. Nav problēma. Bet es neesmu ielas evaņģelists. Es nedarbojos. Tad, kad viņi tur deg un izdod tos skriptus, ja, nu teic, mums te ir pieredze, vai ne, te ir tāds, es redzu, viņos ir degs, viņi to vēlās, visi rāmi, bet visi tādi nav, ja, nu visi tādi nav. Kāds iet to apriek, ja, un es nejūtu apsūdzētāji tikai tāpēc, ka man kribu apkārt neticīga tauta, ja, neticīga cilvēki, ja, es viņam neesmu pasmanējis, ja es Kristu, es klausos svēto gadu, ja, un es nebāžu savu degu, tur, ko man nevajag. Es saku vēlreiz, būrts, ja, būrts ir tās, ja, stāv rakstīs, ja, ejiet un darīt, ja. Nu, tas ir būrts, es saprotu, man vajag gara pamudināt, tu saprotiesi, lai es būtu efektīvs, ja man nevajag seks, man vajag rezultātu, ja. Šitie visi momenti, mēs esam Dievu garu vadīt, tas ir jārespēj katrā no mums, saprotiesi, ja es neuzbaudzu šo šitām brālim, nu, cik tu esi atgriežu šo mēnesi, cik tu esi piepulsinājis draugs ar cilvēks un tā tālāk, nu, tad brauc augumā, ja. Un viņš drīz pazudīs, tāpēc viņš jūtas spiedienu, ja, viņš to nav izdarījis, vai ne? Jau plāni izpildīts. Jā, es saku, nošausim un aizlūksim. Vai būtu augšām cilvēks. Tu par to iet runa. Jo es arī savā trauksmē, savā laikā 90. Gados, mēs taču to zinām, vai ne? Es būtīs tos cilvēkus stūrīs ir tiekšu, es viņus pie sienām cementēju, tu saproties, jā. Kā es tik redzēju, ka kaut kas es uzreiz gāvis uz virsot to evaņģēliju, vai ne? Es jūtu, ka es pārvaru savu nepatīku un tā tālāk. Ja nu toreiz es biju vēl tāds, vai ne, nu, pamperos, jā, tāpēc, jā. Bet jā, tu saprati, un es pieredzēju visādas kļūdes, visās nenormālas, redzēju, ka principā cilvēki ir nelaimīgi. Tāpēc, ka redz, ka paliek, ja uzbāzības dēļ cilvēks atsaucās Jēzu un Kristu, tad tas nav tas, kas ir vajadzīgs. Jā. Tikai tāpēc, ka nu, viņš ir grūti atteikt, teikt, nē, es negribu Jēzu, es krapties tur to, tu te nāc, man ir iepirkums somas, saprati, man jāiet ģimeni varot. Pēc, tā ir cilvēki bailīgi, ja viņi nevar pateikt nē, ja viņiem ir grūti pateikt nē, viņi saka, jā, labi, jā, es pieņemšu to Jēzus Kristu, tu gāzies tā kā mākums visu, jā, pasludini tagad tā šitā, nebūs tas viss. Tāpēc, ka es uzskatu, ka Dieva vārds prasa cieņu, ieklausīties un patiešām just vajadzību, ka tas tā viss ir, tad ir prieks cilvēkā guldīt iekšā pareizi, vai ne, svešā nezināmā, vai ne. Bet Dievs aicinās, es to darīšu, mēs tādu veidā, ja to saprotam.
Man ir tāda izpratne. Kāds ar tam nepiekrīt, nepiekrīt ar klāt, bet galvenais ir neuzbāsties cilvēkiem. Gan tiem, kas netic, gan tiem, kas arī tic, neuzbāsties. Dievs tāds nav, viņš ir sekomāt. Es eju pa priekšu, tu seko. Nebāzies visu. Bet tā uzbāzība baznīcās ir harizmātiskā, teiksim, bieži vien, teiksim, slimo šo te uzbāzību, vai ne? Es to visu saprotu kaut kur no vienas puses, bet tas nav tas, tas ir drīzāk rādītājs, ka vēl nav kaut kāds zināms pieredze, nav kaut kāds zināms briedums, varbūt iestājies. Jo 90. Gados ir baigi uzrāvēm, jaunā paaudze ir tāpat bija šitie visi varianti, vai ne? Nu, tikai ņems un būs, un visi Latvijas divos gados atgriezīsies, vai ne? Bija taču šitie visi pasākumi, visi tās kampaņas, un nezinu, kas tur vēl. Un vēl plēm slimotām kampaņām šād un tā tur un tur, jā. Nu, tā kampaņa ugunī vienkārši vajag nocīst, un tad nosiesties visiem putekļiem, paklausīties kādu, tad būs ar Dievu, jā. Un visi tie kampaņas dedzīgie cilvēki arī savu kristīgo rādio pulciņu tur nesko un vēl kā tur un es arī, nu te ir dzirdēt un redzēt, piedodiet pa kritiku jau, jo šī gadījumā es vienkārši man neatsaucās nekas, ja. It kā Dievs būtu jāpiespriež kaut ko darīt, ja. Jāpierunā kaut ko darīt, ja. Ir tikai viņa grib, ja, lai notiek tavs prāts, ja, viss, manējais vispār te neeksistē, ja, tā kā lūdzu, ja, es esmu tavā rīcībā, viss āmi, ja, darim, ja, gribu uz ielām, es iešu uz ielām, nav problēmas. Es esmu gatavs visu laiku sludināt, ka to ir, ja. Es kādreiz redzu, man mašu taksmetrā nosēdžās, viens sapimbājusies mamīti vai meiteni, ja, un kad saprot, viņa tur mīrstīs kaut kādu laikam čupā vai ko. Es uzrunāju. Es tā kā lūdzu uzmanību, vai es drīkstu mums uzdot jautājumu tā, es reizinu to dāru, ja. Ir, es nekaustējos. Es nekaustējos arī tā, kad es dzirdu mašu taksmetrā, kaut kas arī saprast, ka tas arī nav rezultāts, bet kā lamājās, vienkārši pretīgi lamājās, ja. Un bērni tur ir, vai ne, visi. Es esmu atļāvies 2-3 reizes šitādā veidā publiski vienkārši, ja. Nu, un tur tā tādā brīdī, kad tu to pasaki, ja tādā, nu, tā nav kādā pūķis uzreiz, ja viņa rieveklis vienkārši pamostās, ja. Un tu redzi, ka rezultāti tas nav, jo zini, kas paliet, morāls lasīšana nemāja neko, morāls lasīšana. Kāpēc tu to nedēļ? Ko te sēd? Tas ir, vai ne? Tev Dievs ir visi Dievs, ja redzi, tu visi jau gatavs, tu visi piepildīsi pie to uz priekšu, ja. Ko tu te zini, vai ne? Laiks iet, cik ir tā ļuļu, Mikāls vietu lauk glābšanas aizies prom tu līdz, vai ne? Tas nav tās filmas. Nu, šitie visi te ekspieši, kā viņi vajadzīgi, tas ir Es saprotu vienu lietu, rakstīts, ka Dievs sagatavo savus svētos katram kalpošanas darbam. Sagatavo, ko tu skrien, ja? Es esmu par tevi, varbūt, ka tevi deiksim skrien, no problēma. Es nestaušos ceļā, jā, bet, nu, tā, es tev pastīšos citā plaistu. Te jau ir, saprotiet, te jau ir, kā saka, cilvēki jau pieredze, viņi jau te ir, kā saka, daudzīgi, ja? Un tu saprotu vienu lietu, ka viņi šitā evaņģēlē vairs neatsauksies, tāpēc, ka viņi ir pieredze par kļūdām, saprotiet, ja? Tu viņus vairs neuzinās nekādā veidā, saprot? Un kā apraugs saka, kāds impotētais sludinātājs, kas neko nezin par savu auditoriju, viņš bliezīs 90 gadu teoloģiju vēl joprojām tajā pat laikā, ja? Un tu redzi, ka tur sēž profesori, vai ne? Un tikai tā klusi sevi smaida, un viņam nekas neatsaucās uz šito visu teoloģiju vai šitiem spremtiem. Nekas. Un tas ir kā nav populāri, tāpēc, ka, principā, nu, to, man arī saka, tu esi neparasts sludinātājs, tu nesludini kā vispār. Jā, es saku, nu, bet es sludinu no savas pieredzes, ja, es izēju no tā visu. Ja. Man vienkārši nekas nekustās, ja, nekustās, kad es dzirdu tos pareizos tekstus. Ja. Labi, es nezinu kam, varbūt kā krēslu modīsies un sāks staigāt un kaut ko darīt. Es nezinu, kas, ja. Es ne. Man vajag Dievu garu uzrunu, ja, tad es aiziešu. Ja. Un es redzu, ka Dievs man nepārmet ne par ko, es baudu mieru, ja. Un daru to, ko es varu darīt. Es nesaku to, ka tev jāguļ un jāpaliek vienā punktā, vai kā tādā idiotā, ja. To es tev nesaku. Ja noteikti tu kaut ko var darīt, tas ir taisnība, ja, par to mēs runājam, noteikti atbalstām, ja. Tu kaut vai tagad savā dēlā var būdīt iekšā, vai ne pareizi, vai ne? Tas tā arī var, lai puika izveidojas par kārtību puika, vai ne? Un tā ir tava kalpošana, tu visi sirdi tur jau iekšā, vai ne? Tu izveidos to cilvēku beidzot sabiedrībai par labu cilvēku, ja, par ļoti lielu vērtību, vai ne? Es kurī viņasāk, vai ne? Varbūt, ka tev nevajag pūļis, ja tev vajag citur uz skaitu statistiku, ja tev pienīgs atvien bērni, ja saprotiet, izauzinu pa voku kritiku, un mišā būs tur celsies, ja, un tur būs pilns baznīcas un pilna laukuma, ja. Nomierināsimies, un pat arī tad, ka mēs būsim pārāk ilgi aizkavējušies, ja, es uzskatu, ka Dievs tevi nav pamodinās, ja, pamodinās, neko tu nepalīsti, pamodinās, ja. Paldies, mīļa, ja. Paldies.